Labdien, dargie skatītāji! Pateicos par jūsu pacietību, uzgaidot nelielās tehniskās problēmu novēršanu. Ilgi nekavējoties sākušu atklāt mūsu semināru, tātad sadarbībā ar partneriem Finanšu nozares asociācija šodien organizē semināru uzņēmējiem par starptautiskajām sankcijām pret Krieviju un Baltkrieviju. Bet specifiskāk skaidros tieši preču aprits ierobežojumos noteikto. Semināra valoda ir gan latviešu valoda, gan arī tiek piedāvāts tulkojums angļu valodā, un noteikti var apstiprināt, ka pēc semināra būs pieejams gan prezentācijas, gan semināra ieraksts. Tāpat aicinu jūs uzdot jautājumus, izmantojot Slido platformu un ievadot tajā hashtagu sankcijas. Ņemot vairāk jau nedaudz kavējamies, lieki nekavējoties aicinu studijā mūsu pirmo runātāju Saivu Krastiņu, Citadel Bankas sankciju eksperti un pārstāvu Finanšu nozares asociācijā, kura mums pastāstīs par tātad noteiktajām starptautiskajām sankcijām pret Krieviju un Baltkrieviju preču aprits ierobežojumu kontekstā. Lūdzu, Saiva. Nedzirdam. Eiropas Savienības puses, kā mēs redzam no Finanšu nozares asociācijas puses, kā šīs sankcijas, kādu tvērumu, cik plaši viņas ietekmē. Un noteikti jūs arī paši vislabāk zināt, kā tieši jūsu uzņēmumu, jūsu saimniecisko darbību šīs sankcijas konkrēti ietekmē. Taču centīšos sniegt tādu plašu ieskatu, lai par sankciju risku vidi, kādu šobrīd pastāv un kādi ierobežojumi ir noteikti. Iesākumā vēlos ieskicēt šo te laika rāmi attīstību, kā šīs te sankcijas tika pieņemtas. Un šeit patiešām situācija ir mainījusies par dienām, par stundām, kad ir bijuši gadījumi, kad krava no Rīgas izbrauc un kamēr tiek līdz robežai ar Krieviju, ir jau pieņemtas jaunas sankcijas. Līdz ar to uzreiz, tā teikt, reaģējot uz Krievijas iebrukumu Ukrainā, un jau uzreiz, kad bija redzams kaut kāds pirmās pazīmes, tika jau pieņemtas pirmās sankcijas. Un šobrīd jau bijušas 4 un 5 sankciju kārtas, viena pēc otras, plašākas ietekmē vairāk šos te jau preces un pakalpojumus, ne tikai konkrētus Krievijas uzņēmumus un oligārkus, piemēram. Tāpat šobrīd jau ir skaidrs, ka iespējams nākamnedēļ būs nākamās jau 6. Eiropas Savienības sankciju kārta, skarot enerģētikas sektoru naftu, tātad un vēl papildus bankas arī varētu tikt iesaldētas, ja noteikti sankcijas pret papildus Krievijas bankām, jau papildus visām tām daudzajām bankām, kas šobrīd ir pakļautas sankcijām Krievijas teritorijā un arī Baltkrievijā. Bet sākot ar pašu to tvērumu, kāpēc tad ir sankcijas, kas ir kā ārpolitikas instruments, lai sasniegtu šos te ārpolitiskos un drošības politikas mērķus. Līdz ar to šis te kā ārpolitikas instruments ar juridisku tā teikt, sakām un tvērumu šo sankciju efektīvai piemērošanai ir kritiska nozīme miera atjaunošanai Ukrainā. Sankcijas ir kaut kas vidējs starp skarbiem vārdiem un militāru darbību, tātad tās ir ekonomiskas darbības, attiecīgas vērstas ir, lai ierobežotu un apturētu un novērstu Krievijas pretiesisko iebrukumu Ukrainā un arī Baltkrievijas atbalstošās darbības šīm rīcībām. Un visa informācija, kas šobrīd ir, liecina, ka šīs sankcijas drīzā laikā nevar tikt atceltas. Līdz ar to tas nav
ka mēs varam pāris nedēļas vai mēnešus tā teikt, pārziemot šos te ierobežojumus un tad jau cerēt, ka drīzā laikā saimnieciskā darbība pagriezīsies tāpat kā bija. Visticamāk, ka tāda atgriešanās pie biznesa, kāds tas bija, pārskatāmā nākotnē vairs nebūs iespējama, jo sankcijas parasti tiek atceltas tad, kad situācija uzlabojās, tad, kad šīs te tiek atjaunotas miers un drošība, bet šobrīd mēs esam ļoti tālu no tā. Līdz ar to arī uzņēmējiem un bankām plānojot savu darbību, jāņem vērā, ka šis nav īstermiņa situācija un varbūt arī nav vidēja termiņa. Neskatoties uz to, ka ir ļoti plašas sankcijas, ir joprojām dažas konkrētas, teiksim, tā darbības joprojām atļautas, dažas nozares joprojām neskartas, kur joprojām teorētiski varētu notikt. Saimnieciskā darbība darījumi ar Krievijas juridiskajām personām un Baltkrievijas, taču arī šie atsevišķie gadījumi ir pat reti ļoti, un arī tad, kad ir iespējami šie darījumi tīri tehniski, tīri juridiski varbūt, tad varbūt ļoti daudz praktiskas problēmas, kad šos darījumus nevar izpildīt, piemēram, otrās puses banka ir iesaldēta, vai arī, piemēram, Krievijas valsts ir pieņēmusi kādas iekšējos ierobežojumus, kādas šobrīd ir noteikti. Līdz ar to īstermiņā situācija visticamāk neatgriezīsies, kā bija. Sankcija efektīva piemērošana ir ļoti būtiska, lai atjaunotu mieru Ukrainā un atjaunotu arī iespēju uzņēmēt darbībai normālai. Un tad, kad ir iespējami šie maksājumi un darījumi ar Krieviju un Baltkrieviju, tad pat tie arī var nebūt iespējami kaut kādu citu saistīto faktoru dēļ, piemēram, iesaldētas bankas. Mazliet īsumā par šiem te sankciju veidiem, kāds šobrīd ir spēkā. Vienas ir tā saucamās mērķētās sankcijas, mērķētie finanšu ierobežojumi pret konkrētām juridiskām un fiziskām personām un attiecībā arī uz šo te sankcionēto personu, kontrolētām personām un juridiskām personām, kas atrodas šo te sankciju subjektu īpašumā. Tātad piedarošas firmas, uzņēmumi, rūpnīcas, bankas vienalga. Otra tā biežāk dzirdētā ierobežojuma paka ir noteiktās tā saucamās sektorālās sankcijas pret konkrētām precēm un pakalpojumiem, kas attiecas uz importu un eksportu no Krievijas un Baltkrievijas, bet arī, teiksim, pārdošanu Krievijas teritorijā un nodošanu līdz ar to, kas attiecas arī vairāk šī ierobežojuma attiecās arī tajā gadījumā, ja jums ir, piemēram, noliktava Krievijā, tad pārdot šīs preces no šīs te noliktavas jau importētās arī nevar, ir vairāk tādi ierobežojumi. Papildus jāņem vērā netiešie sankciju, riski ir sankciju apiešana, un proti pat tad, kad, teiksim, prece tiek piegādāta, kā piemērs uz, nezinu, Kazahstānu vai Uzbekistānu vai kādu citu valstu, kas atrodas Krievijai blakus, bet ja šīs te preces, tā teikt, galamērķis ir Krievija un šī te prece ir pakļauta sankcijām, tad arī šis te ir būtu sankciju pārkāpums. Kā ceturtā pavisam jauna sankciju kategorija, kāda iepriekš nebija, ir sankcijas, kas ir noteiktas pret Krievijas un Baltkrievijas personām, tātad Eiropas Savienības nerezidentiem, kuriem nav uzturēšanās atļaujas ne Eiropas Savienības dalību valstīs, ne Šveicē, ne Eiropas ekonomiskās zonas valstīs. Attiecībā un šīm personām arī ir noteikts daudz ierobežojumi, attiecībā arī uz šo te personu, šīm te personām piederošajiem uzņēmumiem Eiropas Savienības teritorijā. Īsumā pastāstīšu par šiem te ierobežojumiem, kāda ir, lai ieskicētu to kopējos riskus, kopējo to sankciju telpu, bet ļoti cīņi neiedziļināšos, jo tad mēs stundām varētu runāt konkrētiem ierobežojumiem. Tā tad ir šīs te fiziskās un juridiskās personas, pret kurām ir noteikti sankcijas,
šos sankciju sarakstus, jūs varat apskatīties Eiropas Savienības sankciju mājaslapā. Un arī pie šīs informācijas, kas pie katras personas ir, var arī redzēt dažus saistītos uzņēmumus, kas ar šīm personām ieties. Šies personas viņam kaut kādas padošas amatus šajos uzņēmumos, tad var iet pieņemt, ka visticamāk arī uz šiem te uzņēmumiem sankcijas ir attiecināmas. Tāpat ir aizliegts tirdzniecība ar okupētajām Krīmas, Sevastopolas, Luhanskas un Doņeckas teritorijām. Un tur, principā, nu, tur notiek karš. Tā kā tāpat tās grūti iedomāties, ka varētu notikt kaut kāda komerces darbība, bet jebkurā gadījumā šie te tirdzniecība ar šīm teritorijām ir aizliegta. Tāpat ir aizliegts tiešā vai netiešā veidā eksportēt uz Krieviju divējādi pielietojumu preces un arī dažādas militāru izmantojumas tehnoloģijas, par kurām pastāstīs sīkāk kolēģis no ārlietu ministrijas. Tāpat arī ir aizliegts šīs te preču grupas, kas ir aizliegts, ir saistīts ar aviācijas un kosmosa industriju, jūras navigāciju, dzels un tēraudu. Tur gan ne viss pilnīgi dzels un tērauds ir imports un eksports aizliegts, bet tur ir sankciju šajās te regulās, ir atrodāmi muitas kodi, pa kuriem arī sīkāk pastāstīs pārstāv no Latvijas muitas. Tad šie te daudzas kategorijas dzels un tērauda produktiem arī ir aizliegts gan importam, gan eksportam, un tur atšķirās. Daļa ir aizliegta importēt uz Krieviju, eksportēt uz Krieviju, un daļa šos te produktus ir aizliegts citus mazliet, viņi aizliegts importēt uz Eiropas Savienību. Tāpat tās arī ir noteikti ļoti plaši aizliegumi pret tā saucamajām luksusa precēm, kuru vērtība pārsniedz 300 eiro par vienību. Tur ir viss kaut kas, apģērbs, kosmētika, alkohols un arī mobīlī telefoni, piemēram, tur gan vērtība ir pārsniedz 750 eiro par vienību. Arī sporta ekipējums, sporta zāļu tieši, visādas iekārtas, automašīnas luksusa, šo te luksusa automašīna rezerves daļas, kas varbūt nemaksā šos te 300 eiro pat. Tā kā ļoti, arī viens ļoti plašs saraksts ar precēm, kuras eksportēt uz Krieviju ir aizliegts, un arī, ja viņas jums atrodas jau noliktavās Krievijas teritorijā, tad viņas ir principā aizliegts arī pārdot Krievijā, vai uzdāvināt kādam Krievijā, jums viņas būtu jāved atpakaļ vai jātur ieslēgts tajā noliktavā. Papildus, un te būs daudz papildus, man jāsaka, ja šīs te sankcijas, kā jūs jau redzat, ir ārkārtīgi plašas. Ir aizliegts ne tikai luksus preču, bet tad, kad teiksim, karadarbība Ukrainā pastiprinājās, kad Krievi izvērsa savus starptautiskos noziegumus pret Ukrainas valsti un tautu, tad šīs te sankcijas tika pastiprināts un ar šo te 23. Pielikumu pie ES regulas tiek ļoti, ļoti plašu preču saraksts, kuras ir aizliegts eksportēt uz Krieviju, kur ir rozes, rododendri, papīri, drēbes, arī lietotas drēbes uz svaru, dažādi tekstili, iekārtas, tas saraksts patiešām tur var minūtu, 10 minūtes, 20 tikai lasīt to sarakstu un iet cauri, kas potat ir aizliegts eksportēt uz Krieviju. Ir cits mazliet īsāks saraksts, ko ir aizliegts importēt no Krievijas Eiropas Savienības teritorijā. Tā skaitā akmeņoglis, akmeņogļa ražojums dažādas, tur ir pārējais periods gan līdz augustam, tāpat arī dažādi dabas resursi, kā koks, cements, betons, mēslojums, dažādas šķiedras, arī mēbeles un to daļas ir aizliegts importēt no Krievijas, tur arī ir pieejami šie muitas kodi, un attiecīgi pēc muitas kodiem var īsti saprast, kuras tieši ir domāts, tad šīs kategorijas ir ļoti daudzas, ir ļoti plašas, piemēram, attiecībā uz koku un koku produktiem koksni, tur ir tā dota tā pati virs kategorija, līdz ar to visas apakš kategorijas arī ir nosaktas, bet par to jau sīkāk pastāstīts kolēģi no muitas. Tāpat ir atkal tāpat ir aizliegts šīs investīcijas veikt Krievijas enerģētikas sektorā, aizliegts investēt un piedalīties projektos, kas ir Krievijas valsts projekti. Lidmašīnām aizliegumi ir Krievijas lidmašīnām aizliegums ieceļot, ielidot Eiropas gaisa telpā,
pret vairākiem mēdījiem ir ierobežojumi. Krievijas uzņēmumiem, ir, kas ir piedarojušie Krievijas valstī, tad ir aizliegta sadarbība ar šiem te uzņēmumiem. Tie ir konkrēti uzņēmumi, kas ir minēti 19. Pielikumā, ne visi pēc likuma, bet daudz Krievijas uzņēmumi. Daudz Krievijas bankas ir pakļautas tiešā veidā sankcijām. Tā arī jāpiemin, ka ne tikai Eiropas Savienības sankcijas, bet arī ASV OFAC sankcijas, kur ir vairākas Krievijas bankas pakļautas šīm ASV sankcijām, un ASV sankcijas arī ievēro Latvijas finanšu sektors, finanšu un kapitāla tirpus dalībnieki. Līdz ar to arī šīs ir norēķina ar šīm bankām, pat ja jūsu sadarbības partneris Krievijā nav pakļautas sankcijām, šo te maksājumu uz vai no Krievijas jūs vienalga nevarēsiet veikt, jo vienkārši šī te banka, ko izmanto jūsu sadarbības partneris, ir pakļauts sankcijām. Vēl būtiski minēt, ir aizliegumi par finanšu, darbību ar finanšu instrumentiem un tamlīdzīgi, bet arī Krievijas kuģiem, kā patams, daudzi domājums ir dzirdējuši, ir aizliegts iekuģot Eiropas Savienības ostās arī tiem kuģiem, kas ir mainījuši savu karogu no Krievijas uz kādas citas valsts karogu pēc 24. Februāra. Un arī Krievijas autopārvadātājiem ir aizliegts importēt preces Eiropas Savienībā, tā skaitā tranzītā. Un tā kā par šīm sankcijām pret Krieviju es pastāstīju tikai tas, teiksim, tā būtiskākās, lielākās, un papildus vēl pieminēšu par vēl vienām, bet ir skaidri redzams, ka šīs te sankcijas principā ir tik plašas, var ļoti viegli salīdzināt ar tām sankcijām plašajām, kas ir noteikts pret Ziemeļkoreju, tikai Ziemeļkoreja ir ļoti nogriezta no pasaules ekonomikas nost. Krievija ir tieši, līdz šim bija tieši iesaistīta un starptautiskajā tirdzniecībā, un līdz ar to šādas te plašas sankcijas uz pret Krieviju mūs noteikti ietekmē daudz būtiskāk nekā sankcijas pret Ziemeļkoreju. Pat ja juridiski šīs sankcijas ir līdzīgas, attiecībā uz Baltkrieviju ir ļoti līdzīga, tikai šīs sankcijas ir mazliet pieskaņotas Baltkrievijas specifikai un ir aizliegta arī sadarbība ar daudzām fiziskām juridiskām personām Baltkrievijā un šīm personām piedarošiem uzņēmumiem. Tāpat ir šie aizliegumi par divējādu pielietojumu preču un tehnoloģiju nogādāšanu uz Baltkrieviju, arī visādu militārā izmantojumus, tehnoloģijas militārās, teiksim, spēju stiprināšanai, jo šajā te karā pret Ukrainu tiek militāriem mērķiem izmantotas arī tādas tehnoloģijas, kas, par kurām iepriekš licence nebija nepieciešama. Un arī šīs te arī iepriekšējās sektorālās sankcijas, kas pagājušā gada vasarā tika pieņemtas pret Lukašenko režīmu, ņemot vērā šos te vajāšanu pret pilsonisko sabiedrību, pret opozīciju, šīs sankcijas arī ir joprojām spēkā, attiecīgi, kas bija pret tabakas produktu izejvielām dažādām un iekārtām un tehnoloģijām, kuras var izmantot iekšējās represijās, šīs te sankcijas arī ir joprojām spēkā. Tāpat no Baltkrievijas šobrīd ir gan pārējais periods dažām šīm sankcijām attiecībā uz iepriekš pirms sankciju spēkā stāšanās noslēgtiem līgumiem, bet šie pārējais periodi principā visi drīzumā beigsies, ar daļa beidzās ar 1. jūniju un daļa beidzās ar 1. jūliju. Un tikai attiecībā uz Krieviju oglēm ir augustā un attiecībā uz publisko, tā teikt, publiskiem tenderiem, uz publiskiem iepirkumiem, tur laikam bija līdz oktobrim. Līdz ar to jāņem vērā, ka šie tad dažie pārējais periodi, kas ir spēkā, viņi ātri beidzās iepriekš noslēgtiem līgumiem, tad no Krievijas arī, no Baltkrievijas arī ir aizliegts importēt minerālu produktus, kā līk chlorīdu, potašu tā saucamo, cementa izstrādājumus, dzelzs un tēraudu, atsevišķi gumijas izstrādājumus, kur ir pārsvarā riepas, nemetiskās riepas, kuras ir aizliegts importēt no Baltkrievijas. Tāpat Baltkrievija ir tāda paša aizliegumi par uz lidmašīnām, uz Eiropas Savienības gaisa telpas izmantošanu,
daudz Baltkrievijas bankas ir pakļautas sankcijām, gluži tāpat kā Krievijā, un ir sankcijas noteikts arī pret Baltkrievijas autopārvadātājiem. Jāpiemin šī te atsevišķā sankcija grupa, kādas līdz šim sankcijas Eiropas Savienībai nebija, ir sankcijas, kas ir noteikts pret tā saucamajiem nerezidentiem, jeb Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem un personām un juridiskajām personām, kas ir iedibinātas šajās valstīs. Tātad arī šīm te personām Eiropas Savienības bankās nevar būt vairāk kā 100 tūkstoši eiro kontā vienas kredītiestādes ietvaros, un ir noteikti arī vairāk citi aizliegumi, tai skaitā šādām te personām piedalīties publiskajos iepirkumos Eiropas Savienībā, tātad arī Latvijā un Baltijas valstīs, un šiem te, tur ir noteikts pārējais periods par līdz šim noslēgtiem līgumiem, tātad līgumi, kas ir noslēgti pirms 9. aprīļa, viņus joprojām var izpildīt, taču tur pārējais periods arī beigsies šī gada rudenī. Bet jaunus, teiksim, tā līgumus vairs šādas te personas nevar noslēgt attiecībā uz publiskiem iepirkumiem Latvijā un Eiropas Savienībā. Tas attiecas ne tikai uz šīm te pašām personām, bet arī uz šīm personām piedarošiem uzņēmējiem. Tajā skaitā tas attiecās arī publiskajos iepirkumos. Tiek izmantot apakšu uzņēmēji, tad šis apakšu uzņēmējs izpild vairāk nekā 10% no šīs te pirkuma, tad publiskā iepirkuma, tad arī attiecas sankcijas un nav iespējams. Lai visā šajā plašajā sankciju laukā orientētos, nepieciešama kaut kāda sistēma, strukturēta pieeja, tāpēc Finanšu nozares asociācija arī savā mājaslapā ir publicējusi 5 soļus sankciju ievērošanai uzņēmējiem, lai palīdzētu sistematizēt pieeju sankciju ievērošanai. Un šie 5 soļi es neatkārtošu, tur arī mans kolēģis no Bloor Banks vēlākā prezentācijā detalizētāk pastāstīs par šīm te iekšējām sankciju ievērošanas kārtību uzņēmumos, kāda tā varētu būt, lai maksimāli efektīvi tikt ievērotas sankcijas. Vēlos tikai nobeigumā uzsvērt to, ka sankciju apiešana arī ir sankciju pārkāpšana, līdz ar to dažādu preču sūtīšana uz to kravu, kas iepriekš tika sūtīts uz Krieviju, tagad sūtīšana, piemēram, uz kādām Krievijas kaimiņu valstīm ar mērķi, tās nogādāt tālāk Krievijas teritorijā, arī ir no juridiski uzskatām par sankciju pārkāpumu. Aicinu ņemt vērā, ka pat, ja jūs pārbaudat, kad viss no Eiropas Savienības sankciju un ASV sankciju viedokļi viss ir labi un problēma nebūs, jāņem vairāk, ka ir vairākas ierobežojumas noteikusi pati Krievija savas teritorijas ietvaros, tai skaitā uz to, cik daudz naudas var izsūtīt ārpus Krievijas valūtas, tā teikt, un teiksim, šīm te juridiskās personas, kas ir reģistrētas Krievijā, kuras saņem šos te līdzekļus no Krievijas, no Eiropas Savienības un ārpus Krievijas, tur arī šie tad tiek pārkonvertēts no eiro uz rubļiem, tam līdzīgi līdz ar to tur ir visādi iekšēji ierobežojumi, kas arī var ietekmēt šo darījumu izpildi. Un visbeidzot jāņem vērā arī tas, ka maksājumi izpildi ar Krieviju un Baltkrieviju, ņemot vērā šos ļoti plašos ierobežojumus, ļoti daudzos aizliegumus, ir ļoti komplicēta kā uzņēmējiem, tā bankām, tā arī es nešābos valsts institūcijām, kas šo te visu kontrolē, piemēram, muitai, līdz ar to šādu te to maksājumu, kas vēl ir atļauti un to darījumu, kas vēl ir atļauti ar Krieviju un Baltkrieviju, izpildu prasa ļoti daudz laiku, papildus resursus, tad, protams, jāvērtē, vai ir teiksim, kaut kas pozitīvs no šādas te sadarbības vispār saņemams. Un visbeidzot vēlos uzsvērt to, ka arī uzņēmēji ir atbildīgi par sankciju ievērošanu savā darbībā un uzņēmēji ir primāri
atbildīgi par sankciju ievērošanu savā darbībā saskaņā ar Latvijas sankciju likumu un arī ar ES regulām, kas ir attiecībā uz visām Baltijas valstīm. Visām personām ir pienākums ievērot un izpildīt šīs Eiropas Savienības sankcijas. Tas nozīmē, ja uzņēmējiem savā darbībā arī ievērot un vēlos piemetināt, ka tas attiecībā uz Eiropas Savienības uzņēmējiem, attiecībā uz Latvijas uzņēmējiem, Eiropas Savienības sankcijas ir saistošas arī trešajās valstīs. Līdz ar to, ja Latvijas uzņēmumam pieder meitas sabiedrība Krievijā vai Baltkrievijā, tad arī šai meitas sabiedrībai pilnā apmērā ir jāievēro Eiropas Savienības sankcijas, pretējā gadījumā var iestāties pret kriminālu atbildību. Šis būtu no manas puses viss. Paldies jums un došu vārdu nākamajiem runātājiem. Paldies! Ir arī skatītāji jautājumi. Tiešām pateicos par ļoti saturīgo un visaptvarošo ievadu tālākajam semināram. Būs viens jautājums no skatītāja, proti, ja Latvijā reģistrēts uzņēmums iepērk metālu un tērauda ražojumus Krievijā un pārdod un organizē piegādu uz Turciju, vai šajā gadījumā viņš pārkāps sankcijas? Es tevi ļoti slikti dzirdu, gan tīri tehniski. Es apmēram es pateikšu jautājumu, kā es viņu saklausīju, un tad vai es pareizi saklausīju. Attiecībā vai šīs piegādes, kas iepriekš tika veikts uz Krieviju, tiek veikts uz Turciju. Precizēšu, vai šobrīd dzirdi labāk? Vienalga diezgan slikti, ja? Latvijā reģistrēts uzņēmums iepērk metālu un tērauda ražojumus Krievijā un organizē piegādi uz Turciju. Tev laikam ir mikrofons izslēgts. Labi, mani dzirdot ēterā, bet acīm redzot nedzird mani Saiva. Līdz ar to nāksies šo jautājumu izlaist, skatīsimies, kādas būs iespējas atbildēt vai turpmākajās prezentācijās vai arī tad pēc semināra Q&A sadaļā. Jā, paldies liels Saiva, veiksmīgi. Turpinām ar mūsu nākamo runātāju, ar ārlietu ministrijas strateģiskās nozīmes preču eksporta kontrolas nodaļas vadītāju, Nauri Rumpa, kurš mums sniegs skaidrojumu par sankcijās iekļautajiem preču veidiem un to identifikāciju. Lūdzu, Nauri. Jā, paldies. Labdien visiem klātesošajiem. Esmu Nauris Rumpa no strateģiskās nozīmes preču eksporta kontrolas nodaļas, un šodien mēs parunāsim par tādu mistisku dzīvnieku, kurš nevienam īsti nav saprotams, kas tas ir un kā, ko ar viņu darīt un kā viņu identificēt, kuru mēs saucam par divējādu lietojumu precēm. Papildus visām parastām sankcijām divējādu lietojumu preces ir iekļautas sankcijās, plus arī dažādas tehnoloģijas, kuras izmantojums militārajā sfērā. Tā ir viena no vissaržģītākajām sadaļām visiem uzņēmējiem, tikai tādēļ, ka viņi nav identificējami pēc vienkārši, piemēram, KN kodiem vai pēc kaut kādiem nosaukumiem. Tās ir lietas, kuras var identificēt tikai zinot viņu tehniskos parametrus un saprotot, kā tās preces var izmantot un kādēļ viņas būtu jākontrolē un kādēļ tad viņas ir tik svarīgas militārajā industrijā. Šodien parādīšu jums nedaudz, kā izskatās tas saraksts, vienkārši, lai jūs zinātu, kas tur ir iekšā. Un nākamā lieta parādīšu dažādus attēlus, lai būtu vizuāli redzams un saprotams, kas tās par precēm tādām ir. Viss sarežģītākais procesā ir viņu identifikācija, jo muitas strādā pēc KN kodiem. KN kodi ir tiešām tie, kas var uzreiz izmest kaut kādu riska indikātoru un pabrīdināt uzņēmējus, ka šī prece varētu būt kaut kas aizliegts. Lūdzu, esiet labi un pārbaudiet viņu. Taču divjādi lietojumi preces ir tik sarežģīti izveidotas, ka nav iespējams piemērot konkrētus KN kodus, lai cilvēks tiešām būtu viennozīmīgi pārliecināts, vai viņi ir divjādi lietojumi vai nav. Līdz ar to ļoti daudzas pat sadzīves preces, pat vienkāršas ikdienas lietojumi paredzētās preces, var izkrist kā risks, ka ir jāpārbauda, ka ir divējādas nozīmes. Viena no lietām, kā var palīdzēt uzņēmējiem un lai nepārslogotu gan muitas darbu, gan mūsu darbu ikdienā, ir tieši iedzināšanās vai
tas, ko jūs gribat eksportēt vai sūtīt uz Krieviju vai Baltkrieviju, vai tas nav nopērkams kaut kur veikalos. Vienkārši paskatoties, vai tā nav kaut kāda sadzīves prece, ko mēs paši lietojam, vai tas nav kaut kas, ko mēs paši veiklā varam aiziet un nopirkt. Jo divajā lietojuma prece ir tiešām nopietnas tehnoloģijas, kuras parasts cilvēks nemaz viņš nekad dzīvē nezinās, ko viņām iesākt un ko viņām darīt. Tādas lietas pērk tikai rūpnīcas, laboratorijas, universitātes, kuras tiešām nodarbojās ar testēšanu vai ražošanu. Kā piemēru varu minēt, kādai tas ir nepieciešams. Mēs ikdienā saņemam kaut kādus 400-500 pieprasījumus uz e-pastiem. Tad spēj iedomāties, ja mēs sareiķināsim pēc laika, tās ir tiešām, katram e-pastam ir 1-2 minūtes tiek dotas. Un ja mūsu pieprasījumi sastāv no sadzīves priekšmetiem, viņi aizņem ļoti daudz laika priekš mums pašiem. Jo gadās situācijas, ka kāds atsūta, piemēram, pavadzīmi, kurā rakstīts vienkārši miksers. Protams, ka es nevaru pateikt, vai miksers ir strateģisks. Man ir jāzina, kas tas par mikseri, kur viņu lieto un tā tālāk. Mēs tērējam laiku, prasam uzņēmējiem, lai viņš skaidro, kas tas par mikseri, kas viņu ražo. Beigās saņemam atbildi, ka tas ir kaut kāds dušas mikseris vanas istabās izmantojums. Un rezultātā mēs esam patērējuši kaut kādas pilnīgi nevajadzīgas 5-10 minūtes tikai priekš tā, lai noskaidrotu, ka mums ir jādod atzinums parastam vanas istabā izmantojumam mikserim. Tā vietā vienkārši tās preces nav jāpārbauda un vienkārši viņas var droši sūtīt uz Krieviju. Kā piemēru, pāris piemēru no saraksta. Redzēju, te ir piemērs alumīnijam, piemēram. Neviens dzīvē nekad neaizies uz depo veikalu vai uz Rimi un vai uz kuršiem vai vēl kaut kur un nenopirks alumīniju, kuram ir īpaša stiepes izturība lielāka par 240 megapaskālēm. Tas vienkārši nav iespējams. Tādas lietas ražo tikai uz pasūtījumiem un konkrētiem ražotājiem. Tās ir lietas, kas ļauj jums saprast, redzot šo sarakstu, ka nav jāuztraucās, ka mums zināma prece, mums nopērkama prece varētu tiešām būt riskanta. Visas sadzīves preces tiešām jāpārbauda tikai pēc kaina kodiem. Vai pēc summas, vai pēc nosaukumiem un tam līdzīgi. Vēl viens piemērs, teiksim, sūkņi. Tieši tā pati situācija. Mēs redzam, ka sūkņi ir divējādi lietojami preci, ja viņi tiek ražoti no ļoti izturīgiem materiāliem, kas ir izturīgi pret ķimikālijām. Un tad šos sūkņus var izmantot kaut kādo ķīmisko ieroču ražošanā. Protams, tādas preces iegādājas arī ķīmiskās ražotnes, laboratorijas, zāļu ražotāji. Taču ikdienā jūs nekur šādas lietas veikalā neieiesiet un nenopirksiet. Tas ir kā piemērs, ja jums iet sūknis, jūs varat noskaidrot, kam viņš ir domāts. Ja jūs redzat, ka viņš ir domāts tikai ūdenim un viņu izmanto kaut kur dārzā vai lauksaimniecībā, tad ne pie kādiem apstākļiem viņš neiekritīs pie divjādu lietojuma preces. Jo parastus sūkņus nekad neviens neražos no niķeļa vai titānu vai cirkonī. Tas būs pārāk dārgi un neviens tādus sūkņus vienkārši nepirks. Vēl viens piemērs ir piemēram optiskās komponentes. Jūs redzat, te ir komponentes, kas ražotas no cinka selenīda vai cinka sulfīda, un kurām ir konkrēti parametri tehniskie. Un jāpiemina, ka kaina kods nav spējīgs identificēt cinka selenīda tādas lēcas, kuras ir tilpumā pārsniedz 100 kubikcentimetrus. Tieši tādēļ ļoti daudzām lēcām vienkārši kaina kods izkritīs. Ja jums ir kaut kāda stikla lēcas, piemēram, kas ir domātas brillēm, tad jums nav jāuztraucos un jāpārbauda viņas tie pie mums, jo tās lēcas mēs izmantojam ikdienā. Tās ir domātas tiešām, lai redzētu. Viņas nekādā veidā nevar izmantot militārai ražošanai. Kā piemēram, šīs lēcas tieši ir domātas militārai ražošanai, taipat laikā arī priekš civilās ražošanas, ja mēs runājam par ļoti augstvērtīgām civilām tehnoloģijām. Teiksim, šīs lēcas ir ļoti izturīgas un viņas izmanto priekš kamerām, kuras ir domātas, piemēram,
kādiem droniem vai satelītiem, viņas ir iztur augstu temperatūru un tam līdzīgi. Tikai tādēļ viņas jau var uzskatīt par stratēģiskām un tādām, ko izmanto militārai ražošanai. Lai jūs vispār saprastu, kādā veidā to sarakstu mēs izveidojam, tad viņš veidojās no četrām dažādām starptautiskām organizācijām. Tās ir brīvprātīgas organizācijas, kurās ir kā nu kurā, 50 dalību valstīm dažādām. Un šos sarakstus taisa tiešām eksperti, kas ir eksperti savā jomā, kas reizi gadā sanāk visu kopā un izvēlās tad tehniski, kurā brīdī kāds priekšmets pēc tehniskiem parametriem jau būs stratēģisks. Tā viena no grupām ir Austrālijas grupa, viņi strādā tikai ar ķīmiskiem un bioloģiskām vielām. Viss tas, ko var izmantot gan civilā rūpniecībā, gan viss tas, kas, ko izmanto bioloģisko un ķīmisko ieroču ražošanai. Tas ir tiešām preces, kuras vajag gan civiliem tirgumu, gan militāriem. Tālāk ir kodolpiegādātāja grupa, kas nodarbojās jau ar kodollietām, tātad atkal visas tās preces, kas ir vajadzīgas. Rūpi runājot kodolstacijām, ja jums ir kodolstacija, jums ir vajadzīgas preces, lai šo kodolstaciju apkalpotu. Lai viņa funkcionētu, lai viņa strādātu, tie būs dažādi reaktori, tie būs grafīta stieņi, kas nodrošina reakcijas enerģētiskās. Bet tajā pat laikā, ja kura civila kodolstacija, viņa automātiski viņu var uzskatīt arī par militāru, tikai tādēļ, ka tās izejvielas, kas rodās civilai elektrības ražošanai, viņas jau var izmantot militārām vajadzībām. Tas ir iemesls, kāpēc tur ir saliktas savas tehnoloģijas, kuras būtu jāuzmana attiecībā uz kodollietām. Vēl viena grupa ir atšķirīgas tehnoloģijas grupa. Tur atkal ir tieši tas pats divējādi lietojami preces vajadzīgas tieši raķešu ražošanai. Un pēdējā ir vasarnāras vienošanās grupa, tā ir atkal ar tādām precēm, kuras nepieciešamas, lai ražotu gan civilās, gan militārās preces jau konkrēti. Ejot cauri sarakstam, šis saraksts sastāv no 10 dažādām kategorijām, un vienkārši tā īsumā apskatīsimies, lai jums būtu skaidrs, kas tur ir iekšā. Tad nu, tā kategorija sastāv tikai no lietām, kas vajadzīgas kodola ražošanai. Tur būs viss, kas ir nepieciešams kodola reaktoriem. Dažādi sūkņi, kas spēj izturēt radiāciju, dažādas iekārtas, pat ja tie ir kabeļi, kas iztur radiāciju, tad viņš tajā brīdī varētu būt šajā kategorijā. Šeit, protams, jāpiemina, ka runa nav par radioaktīvām vielām. Ir reizes, kad cilvēki domā, ka radioaktīvā viela automātiski skaitās stratēģiski. Tad tā īsti nav. Radioaktīvs var būt arī jebkāds dzelzs gabals, kurš ir atradies kādā radiācijas zonā, un viņš vienkārši kļūst radioaktīvs. Šeit mēs runājam jau par lietām, kuras vajadzīgas, lai ražotu kodolpreces. Un ja mēs paskatāmies uz tiem pāris punktiem, tie, protams, tas nav viss, kas sarakstā ir minēts, bet paskatoties uz tiem punktiem, ticiet man, jūs to neko nenopirksiet, ieejot veikalā. Tādas lietas ražo tikai uz spec pasūtījumiem. Nākamā kategorija jau ir materiāli un iekārtas. Ja tā paskatās uz to sarakstu, viņš ir diezgan loģisks, jo, ja jūs gribētu saražot tanku, piemēram, jums ir nepieciešams kas, jums vajag materiāls, jums vajag iekārtas rūpniecības. Jums vajag darba galdus, kas kaut ko virpo frēzē, tālāk jums vajag elektroniku, tālāk jums vajag vadības sistēmas, datoru sistēmas. Un principā tas saraksts sastāv no tāda liela komplekta, kas ir nepieciešams, lai pašam sāktu ražot militārās preces piemēram. Tālāk pirmā kategorija jau ir vairāk runa par tikai materiāliem un ķīmiskām dažādām vielām. Viena no lietām, ko mēs ikdienā pārbaudam, ir antibiotikas, medicīnas preprāti. Un tas viss ir ļoti lieki un nav nepieciešams sūtīt uz pārbaudu, jo vienkārši nekad dzīvē nevieni medikamenti nav bijuši ne sankcijās, ne stratēģiski. Pat ja medikaments ir nāk ar kaut kādu ļoti jocīgu nosaukumu, es ieteiktu uzņēmējiem kaut vai atvērt internetu un uzrakstīt to nosaukumu, paskatīties, kas tas ir. Ļoti bieži ķīmiskie nosaukumi ir dažādi dažādām lietām.
Tas tieši tāpat kā ūdeni var saukt par H2O, tāpat arī dažādus medikamentus var nosaukt ķīmiskos nosaukumos, tā ka parastam cilvēkam tas nav skaidrs, bet ievadot internetā nosaukumu, mēs ieraugam, ka tās ir antibiotikas vai dzīvniekiem vai cilvēkiem, un tad jūs uzreiz skaidri zinat, jā, tie ir medikamenti, mēs viņus nesūtīsim uz pārbaudu, tur nekādi riski nav. Ja runājam par metāliem dažādiem, jā, katrs metāls tiek kontrolēts izejot no tā, kādas viņa īpašības un kur tad viņu var izmantot. Kā piemēram, dažādus pulverus, tur alumīniju un citus var izmantot dažādās raķešu degvielās, un tas ir iemesls, kāpēc viņus kontrolē. Bet pat tad, ja jūs redzat, piemēram, alumīnija pulveri, ļoti bieži viņš joprojām nebūs divējāds, jo viņam ir jābūt, kā piemēram minējuši, pilnībā sfēriskam, viņam jābūt perfektai lodei katram graudiņam. Tas ir nepieciešams, lai tiešām būtu laba degšana un lai raķeta varētu lidot. Jo, kā zināms, visas raķetes arī lido ar degvielu. Un neviens benzīnu un dīzeļu degvielu nelies raķetēs. Protams, ka tur izmanto citas degvielas veidus, tur izmanto šķidro, dažādas šķidrās gāzes vai dažādas metāla pulverus. Bet, ko gribu uzsvērt, nav jāuztraucās par parastu dzelzi. Ļoti daudz tiek sūtīts uz pārbaudēm dažādas, angliski vienmēr rakstīts stainless steel iron, un pārbaudes viņas ir vienkārši pilnībā liekas, jo parastu dzelzi neviens nekad neizmantos militārā ražošanā. Te ir jābūt tiešām kādiem titāniem, niķeļiem, alumīnijiem un tam līdzīgiem. Viena no lietām, ko mums ļoti bieži sūta uz pārbaudēm, ir tērpi, apģērbi. Tiešām sūta cimdus, zābakus, bet, lai jūs saprastu, apģērbs var būt stratēģisks tikai tādā gadījumā, ja viņu tiešām izmanto kaut kādā, piemēram, ķīmiskā rūpniecībā. Tātad jums ir vajadzīgs kaut kāds speciāls spertstērps, kuru izmanto, kas jūs pasargā no kaut kādiem ķīmiskām vielām, no ķīmiskām gāzēm, un tikai tāds tērps jau ir uzskatāms par divējādus nozīmes preču tērpu. Jebkurš parasts apģērba gabals, kuram nav kaut kāda īpaša aizsardzība pret ķimikālijām, vai ja viņš nav īpaši pasargāts no gāzēm, tā varētu būt gāzmaska kaut kāda īpaša, viņi nekad nevar būt strateģiski. Un tos visus izmantojam mēs ikdienā un militārā vai ķimiskā rūpniecībā, to nekad neviens neizmanto. Nākamā kategorija mums jau ir metāla apstrāde. Te jau mēs runājam par dažādām iekārtām, kas ir nepieciešamas, lai jau testētu, vai virpotu, vai frēzētu. Viens būtisks aspekts, kas var palīdzēt cilvēkiem, ir tas, ka uz pārbaudēm tiek sūtīta kokapstrādes iekārtas. Tad ticiet man, neviena no karojošām pusēm vēl nav nonākusi tik tālu un līdz tādam militāro preču trūkumam, lai izmantotu koku, lai no tā ražotu kaut ko militāru, teiksim tā. Koks ir koks, jebkura iekārta, kas apstrādā koku, viņa nevar būt strateģiska. Koku militārā jomā neizmanto. Līdz ar to te var būt runa tikai un vienīgi par ļoti precīzām virpām un frēzēm, kuras ir domāts tieši metāla apstrādē, metāla detaļā. Kādēļ? Te atkal uzreiz var diezgan loģiski aiziet līdz saiknītēji par militāro ražošanu, jo, ja mēs ražojam velosipēdu, mums tām detaļām, zobratiņiem un citām detaļām viņiem nav jābūt ļoti precīziem, jo mēs braucam ar ātrumu 30 km/h varbūt, un pie tāda ātruma un tādām vibrācijām šīs detaļas var būt ar nelielu kļūdu. Kā zināms, visas iekārtas pasaulē visu ražo ar kļūdām. Neviens neko nevar saražot bez kļūdas. Vienmēr būs milimetrs, divi vai vēl mazākas kļūdas kaut kādu detaļu izvirpošanai. Tad šeit mēs runājam tikai par tādu iekārtu kontroli, kuras spēj ražot detaļas ar kļūdu viena tūkstošā daļa no milimetra vēl piedalām. Tātad šādas iekārtas ir ļoti dārgas, maksās simtiem tūkstošiem, un teikšu godīgi, Ķīnā tādas neražo, kuras Krievija mēģina šobrīd aizvietot ar Eiropā ražotajām, jo Ķīnai nav tādu tehnoloģiju šādu iekārtu izgatavošanu.
visām kategorijām mēs nespēsim iziet cauri, tādēļ pāriet uz dažādiem attēliem, lai jums būtu pēc attēliem skaidrs, kā izskatās divjādi lietojumi preces. Tātad pirmā no lietām, kas jāatcerās, ir tas, ka nav uz pārbaudēm jāsūta un nav jāuztraucās, ka sadzīves priekšmeti būs strateģiski. Viņi nekad tādi nebūs, viņi nekad tādi nav bijuši. Viens no piemēriem ir darba galds. Šī gadījumā kontrolējam šie darba galdi, viņi ir, teikšu godīgi, viņi var būt tik lieli, kā milzīgi istabi, ja nevēl lielāki. Tādus reizēm pārvadā pat ar 3-4 fūrēm, viņus nevar aizvest pat vienā reizē. Un ko tad šī iekārta dara? Viņa ļoti precīzi uztaisa detaļas. Ja jums vajag ražot militāras preces, raķetes vai ko tam līdzīgi, jūs nevarat pieļaut, ka jūsu detaļas ir ar lielām kļūdām. Tām kļūdām jābūt ļoti maziņām. Jo katra lieka vibrācija pie neprecīzām detaļām var radīt kaut kādu sprādzienu un raķete var neaizlidot, piemēram. Tādēļ tieši ļoti precīzi darba galdi tiek kontrolēti. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc ļoti bieži uz pārbaudēm mums sūta rokas instrumentus, rokas urbjus, dažādus zāģus pat. Un tas viss ir tikai tādēļ, ka virpas mēs kontrolējam tikai tās, kuras ir ļoti precīzi. Par rokas instrumentiem nav jāuztraucās neviena militārā ražotne. Ar rokas instrumentiem, rokas urbjiem militārās komplektācijas netaisa un netaisīs. Vēl viens no piemēram ir piemēram izostatiskās preses. Šādas iekārtas ir nepieciešamas tikai tādēļ, ja godīgi tā nav pat prese, viņa patiesībā ir vairāk tā kā krāsums. Viņa ir nepieciešama, lai bez jebkādām šuvēm uztaisītu ļoti lielas detaļas. To mēs varam iedomāties, piemēram, velosipēdiem rāmis tiek lodēts kaut kādās vietās. Tātad tajā vietā, kur jūs lodējat rāmi, tajā vietā šis rāmis kļūst par vislielāko vietu, kur varētu būt kāds defekts pie lielām slodzēm. Ja mums vajag kaut ko ļoti izturīgu lielu detaļu, loģiski, mums viņu vajag vienā gabalā. Mēs nevaram viņu lodēt no dažādās vietās vai skrūvēt ar skrūvēm, jo tās vietas jau uzreiz ir pakļautas iespējamam defektam. Tādēļ tiek izmantotas, piemēram, šādas krāsnes, kuras pie lieliem spiedieniem uztaisa vienu veselu lielu izmēru detaļu, kuru taisa no militāriem dažādiem pulveriem. Vēl viens no paraugiem ir vibrācija pārbaudes iekārtas. Tādas arī mēs nevaram nopirkt nekur veikalos. Jums ir jāzina, kur tādas meklēt, kur tādas var nopirkt. Šīs iekārtas ir vajadzīgas jau, lai testētu konkrēto detaļu iespējamo iedarbību uz vibrācijām. Tātad viņa būs divējādi tikai tad, ja viņa spēj pie lieliem pātrinājumiem darboties, un jūs to detaļu varat pārbaudīt tā, it kā viņai vibrācijas būtu, piemēram, kaut kur 11 km augstumā, kā piemēram. Tā būtu aviācija vai atkal raķešu tehnoloģijas. Nākamais piemērs ir centrifugālais separators. Tādus mēs kontrolējam tikai tādēļ, ka viņi ir nepieciešami, lai jūs strādātu ar dažādiem vīrusiem. Protams, ja jūs esat farmācijas iestāde, jums arī tādu nepieciešami ir, bet ja jūs esat iestāde, kas ražo bioloģiskos ieročus, piemēram, tad jums tas tāda iekārta nepieciešama tāpat laikā. Atkal skatoties visiem šiem attēliem, uzreiz mēs varam redzēt, ka šīs divējādi lietojuma preces tās nav parastas ikdienas sadzīves priekšmeti. Mēs tādus ikdienā neredzam, nevaram nopirkt, un tiešām nav uz pārbaudēm jāsūta viss, ko vien jūs ieraugat kā riska pazīmi pēc KN koda. Vēl viens paraugs ir atkal aizsargtērps, tātad šis ir viens no tērpiem, ko mēs kontrolējam, kurš jau tiešām ir divējāds. Tātad šāds tērps jūs pasargā ne tikai no ķīmiskiem parastām vielām, ne tikai no kaut kādiem dūmiem vai gāzēm, bet viņš jūs spēj pasargāt pilnībā no pat bioloģiskiem ieročiem un pat no radiācijas. Tātad tikai šāds tērps varētu būt divējāds. Un šāds tērps arī maksā kādus, man liekas, 15-20 tūkstošu uz gabalā. Tātad cena arī ir viena no kaut kādiem kritērijiem, kas var likt domāt, ka preces ir divējādas nozīmes. Šeit paraugs ir bioloģiskās drošības kamerai.
Protams, tādas atkal vai farmācijas kompānijām, šīs ir pilnībā noslēgtas kameras, kur jūs pilnībā esat droši strādājot ar dažādiem vīrusiem un bioloģiskiem aģentiem. Tajā pat laikā viņi ir nepieciešami tiem, kas grib ražot bioloģiskos ieročus tajā laikā. Smidzināšanas iekārtas paraugs, protams, šis nav paraugs tādam kontrolējumam, šis vienkārši paraugs, kā izskatās smidzināšanas iekārtu uz lidmašīnas, bet te mēs runājam par iekārtām, kas ir domātas smidzināšanai, ne gluži ūdeni vai minerāli mēslus, te iet runa par iekārtām, kas ļoti smalki spēj smidzināt dažādus ķīmiskos ieročus. Tātad, ja mēs gribam pielietot ķīmisko ieroci, gribam izsmidzināt un nogalināt, piemēram, visu kartupeļu ražu, tas uzreiz ir ķīmisks uzbrukums, tas ir ekonomisks drauds valstī, ja mēs paliekam bez ražas. Un tādā gadījumā jums ir nepieciešami arī šādas aerosoli iekārtas. Vēl piemērs ir, piemēram, grafīta bloks. Mēs visi zinām, ka no grafīta ražo zīmuļus, mēs visi zinām, ka no grafīta ražo arī makšķeres, bet grafītu izmanto arī, lai ražotu grafīta stieņus priekškodolstacijām. Uzreiz ir jau kaut kāds redzams militārs pielietojums iespējamais. Grafīta blokus, ja redzat, tos droši varat sūtīt uz pārbaudi. Ir paraugs mikroshēmām, izskatās viņas visas noteikti pilnīgi tieši tāpat, te ir vienkārši paraugs kontrolējumai, mikroshēmai. Lielākā daļa no mikroshēmām ražots no silīcija, bet kontrolē ir tādas, kuras ražo no galija un arsēna. Un, protams, šīs ir tehnoloģijas, kuras ir ļoti nepieciešamas gan Krievijai, gan Baltkrievijai, jo kā daudzos piemēros mēs esam redzējuši, ka raķetēs stāv padomju laika mikroshēmas, un loģiski, ka šīs raķetes nav neprecīzes, nespēja būt lidot nepieciešamos attālumus. Vēl viens piemērs, kas ir divējādi lietojami preci, ir bezpilota lidaparāti. Tīri jums zināšanai, jūs ikdienā daudz ar viņiem strādājat, tad divējāds viņš var būt tikai tādā brīdī, ja viņš lido ilgāk par stundu. Vai arī tad, ja viņš lido ilgāk par 30 minūtēm, un spēja lidot vēja brāzmās, kas ir lielāks par 46 km stundā. Jā, te ir tīri paraugs. Viena lieta ir divējādi lietojami preces pēc tehniskām specifikācijām. Otra lieta, kas var kontrolēties, ir tieši rezerves daļas. Protams, mēs labi zinām, ka kamas ir arī parasta automašīna smagā, ar kuru var pārvadāt granītu vai smiltis vai vadāt pienu. Bet tajā pat laikā, ja mēs runājam par šo automašīnu rezerves daļām, tad ir jāatcerās, ka kamas var būt izmantojams arī militārā jomā. Tātad viņš sevī var nest uz sevis arī ieroču platformas. Un tādā gadījumā, ja rezerves daļas iet kaut kādam modelim militāram, tad mēs arī varam prasīt licenci. Apmēram jūtu, ka manas laiks iet uz beigām, un te būs paraugi, pāris paraugi ar lietām, kas tiešām nav īsti sarežģītas, kas ir diezgan vienkāršas, bet kuras ir ieliktas sankcijās. Jo sankcijās vēl ir ieliktas tehnoloģijas, kuras ir izmantojamas militārām lietojumam, un starp šīm lietām ir uzskaitītas tādas lietas, kas tiešām jau ir vienkāršas, mums pašiem identificējamas, un kurām ir nepieciešama licence, un bez licencēm viņas nevar sūtīt. Viena no tādām lietām ir vispār elektronika kā tāda, visas mikroshēmas, diodes un tranzistori. Ja jums ir darbs ar elektroniku, tad vajadzētu uzmanīties, jo ļoti liela daļa no tām var būt aizliegtas uz Krieviju un Baltkrieviju, un ja jums ir iespēja labāk tādas kravas neņemt. Nākamā lieta ir kuģu rezerves daļas. Ieskaitot pat jahtām un motorlaivām, tās vienas no lietām, ko jūs paši varat identificēt, un mēs jums varam paziņot, ka viņas ir licencējamas. Nav nozīmes, ka tas kuģis vai motorlaiva ir civils, jebkurā gadījumā rezerves daļām ir vajadzīga atļauja. Tālāk ir niršanas ekipējumi dažādi, kuģu navigācijas iekārtas. Viena no lietām, kas var caur Latviju diezgan daudz iet,
ir rūteri un serveri. Runa nav nekādā gadījumā par mājās lietojamiem rūterīšiem un svičiem, kurus mēs lietojam, lai nodrošinātu savu internetu. Te vairāk iet runa jau vairāk par, teiksim, uzņēmumu rūteriem, tiešām kaut kas, kas jau ir izmantojams vairāk, tā kā, lai nodrošinātu veselam uzņēmumam telekomunikācijas vai internetu. Šādas preces tiešām jau var būt sarakstā, un serverus, rūterus var arī sūtīt uz pārbaudēm. Teikšu, godīgi pēdējā laikā es arī neredzu, ka diezgan daudz viņus kāds būtu sūtījis. Optiskie telekomunikācija kabeļi un smagu automašīnu rezerves daļas. Tad, runājot par šīm rezerves daļām, smagu automašīnu rezerves daļas mēs kontrolēsim tad, ja viņas ir domātas automašīnām, kas spēja nest kravas virs 9 tonām. Priekšu godīgi diezgan daudz, kas iekrīt šajā sfērā, un ja jūs nodarbojaties ar smagu automašīnu rezerves daļu tranzītu, eksportu vai pārvietošanu, tad ir jārēķinās, ka šīs preces var iekrist arī sarakstos. Viena piezīme – vieglu automašīnu rezerves daļas mūsu nodaļai nav jāsūt uz pārbaudēm. Vieglu automašīnu rezerves daļas jāskatās tikai un vienīgi pēc to cenas un summām atsevišķā sadaļā. Tālāk ir gāzes detektori jebkādi un jebkādas seismoloģiskās iekārtas. Pilnīgi jebkādas sprākspielas, ieskaitot civilās, ir aizliegtas vest. Te ir runa par jebkādām TNT vai trotiliem un tā tālāk. Mikroskopi, chromatografi, spektrometri un 3D printeri. Lūgums ņemt vērā, ka runa nav par 3D printeriem, kas ražo plasmasas detaļas, ir runa tikai un vienīgi par metālu. Viņu sauc arī angliski par additive manufacturing devices. Kopumā tas ir viss no manas puses. Liels un paldies, un gaidu jautājumus, ja tādi ir. Liels paldies, Naur, par tiešām sarežģītu lietu pastāstīšanu vienkārši un saprotami. Jautājums šobrīd papildus Naurim man nebūs, taču Saiva ir atbildējusi uz iepriekš uzdotajiem jautājumiem slaido, līdz ar to atļaušos nodot šīs atbildes arī tālāk klausītājiem. Proti, viens no jautājumiem, ko uzdev uzņēmējs, ir vai Latvijā reģistrēts uzņēmums iepērk metālu un tērauda ražojumus Krievijā un pārdod un organizē piegādes Turciju, vai šajā gadījumā Latvijas uzņēmums pārkāps sankcijas. Tad pareizā atbilde ir, ka regula 833/2014, 3G pants, aizliedz arī tieši vai netieši iepirkt dzelzs un tērauda izstrādājumus, kas atrodas Krievijā, vai kur izcelsme ir Krievijā. Līdz ar to, jā, šajā gadījumā Latvijas uzņēmums pārkāps sankcijas. Tāpat bija jautājums par Transcapital Bank, kas ir iekļauts OFAC SDN sarakstā. Vai tātad Latvijas uzņēmums var saņemt sūtīt uz šo kredītiestādi partneriem līdzekļus eiro valūtā? Tad atbilde ir, ka Latvijas finanšu iestādes neizpildīs maksājumus uz bankām, kas iekļauts OFAC SDN sarakstā, ne dolāros, ne eiro, ne arī jebkurā citā valūtā. Savukārt atbildē par to, vai Latvijas uzņēmums sniedz kuģu remontu pakalpojumus Eiropas Savienības ostās, vai esošie sankcija ierobežojumi attiecas uz remontu pakalpojumu sniegšanu kuģiem ar Krievijas karogu. Jāņem vērā tātad, ka Krievijas kuģi ar dažiem izņēmumiem vairs atrasties Eiropas Savienības ostās nedrīkst, un ja pret pašu kuģi vai kuģa īpašnieku tieši vai netieši nav noteikti sankcijas, un tas kaut tomēr legāli atrodas Eiropas Savienības ostā, tad remontēt to var. Paldies liels jau runātājiem, kas uzstājušies līdz šim. Un tagad studijā aicināšu mūsu nākamo runātāju, Valsts ieņēmuma dienesta muitas pārvaldes riska vadības daļas ierobežojumu un aizliegumu uzraudzības nodaļas vadītāju, Daci Brimerbergu. Lūdzu, pastāst mums par muitas lomu sankciju uzraudzībā. Pārstāv muitas pārvaldi. Šodien nedaudz pastāstīšu par muitas lomu sankciju uzraudzībām. Vairāk izcelšu, kāda ir muitas kompetence, ko un kā muita kontrolē, kur atrast informāciju, nedaudz arī par mūsu izaicinājumiem, jo ticiet, tādi arī mums ir, un par tādiem jautājumiem, kurus bieži šobrīd uzdod muitai.
Iespējams, ka daļa no jautājumiem paturiet savus jautājumus savās galvās, jo varbūt prezentācijas laikā jautājumi jau būs atbildēti. Tātad muitas galvenā kompetence ir sektorālās sankcijas, kas ir attiecās uz preču importu vai eksportu, jauno Krievijas un Baltkrievijas sankciju tvērumā ir gan tekstā, gan arī visos pielikumos iekļautās preces, preču kodi. Vēršu uzmanību, ka sankciju regulējums tiešā veidā nav saistīts ar Savienības muitas kodeksa muitas procedūru definīcijām, tāpēc imports un eksports nav tas pats, kas domāts ierastās muitas darbībās, tādēļ arī uzraudzībā ir ienākošais tranzīts un izejošais tranzīts. Tāpat svarīgi zināt, ka sankcijas attiecās arī uz pasta sūtījumiem, ceļotāju bagāžu, nav izņēmumu fiziskām personām. Ko tad mēs kontrolējam? Bet pirms par to runājam, aicinu un lūdzu teikt, jā, tiešām lasiet sankciju regulas. Kāpēc? Tāpēc, ka tās satur visus nosacījumus, izņēmumus un redzam visa kopaina. Un katrs tajā var meklēt pēc savām precēm, lietām, kuros darījumos attiecīgais uzņēmums ir iesaistījies. Tagad vairāk par to, ko kontrolējam. Šis ir vienkāršotā veidā pārvērsts sankciju regulējums. Šeit redzams, kas tiek ierobežots uz izvešanai uz Krieviju. Un daudzās vietās abās regulās, kas attiecās uz Krieviju un Baltkrieviju, norādīti šie te līgumu un darījumu pabeigšanas termiņi. Piemēram, viens no līguma pabeigšanas termiņiem jau ir beidzies attiecībā uz lidmašīnām un to rezervu daļām. Kas notiks pēc šī termiņa beigšanās? Vismaz no muitas puses šāda preču izvešana šajā gadījumā netiks atļauta. Muitas deklarācija tiks noraidīta, vēl tur varētu vērtēt, vai te vai nav krimināla atbildība ierosināma un tam līdzīgi. Attiecībā uz importu šeit redzami arī tādi paši līguma pabeigšanas nosacījumi. Par pašiem kodiem es neplānoju iedzināties, jo tur tiešām ir tik daudz, kad mēs vēl rītdien nepateiksim. Bieži vien ir jautājumi, kas ir tie burti X pirms kombinētās nomenklatūras kodiem. Tas nozīmē, priekš tiem, kas to nezin, tas nozīmē, ka šī preču grupa sankciju regulējumam ir pakļauta ar izņēmumiem, un tas ir jālasa un jāskatās attiecīgajā pielikumā vai tekstā, un tieši sankciju regulējumā iekļautais teksts, jo tas saturēs to īsto informāciju, uz ko šis te ierobežojums aizliegums attiecās. Piektā sankcija paketa mums atnes arī papildus nosacījumus attiecībā uz pārvadājumiem, gan kuģiem, gan autopārvadājumiem. Tas bija mūsu lielais izaicinājums arī, jo mums ir robeža ar Krieviju un Baltkrieviju un nopietnā daudzumā pārvietojās automašīnas. Izņēmums autopārvadājumiem ir pastam kā universālajiem pakalpojumam, proti, ja Krievijas pasts, vai Baltkrievijas pasts ved Latvijas pastam, Igaunijas pastam un citu dalību valstu pastam savus sūtījumus. Tādā ar šīm mašīnām ir atļauts prop. Un Krievijā ir īpaši arī izņēmums attiecībā uz pārvadājumiem starp Krieviju un Kaļiņingradas apgabalu, bet šajos pārvadājumos nedrīkst būt preces, kas ir visā citur šajās regulās sankcionētas. Vēršu uzmanību, ka attiecībā uz autotransportu un arī kuģiem ir iekļauti izņēmumi, taču Latvijā vismaz līdz šim muita šos izņēmumus neattiecina, jo mums nav zināma kompetentā iestāde, kas varētu pieņemt lēmumu par izņēmumu piemērošanu, jo regulējums paredz nosacījumu, kas nepieciešams. Proti būtu jāizpildās nepieciešamības pamatotībai. Ja saņēmējs ir, piemēram, Vācijā, tad mums būtu jāsaprot, ka šīs preces, kuras ir izņēmumos, ir patiešām nepieciešamas Vācijas tirgumu. Tādēļ šobrīd izņēmumus mēs nepiemērojam.
Attiecībā uz Baltkrieviju arī šeit ir kodi. Jaunākā sankcija pakete šeit papildinājums neiekļāva. Sevi jau šos nu, vispārīgos vilcienos pastāstīja. Arī uz Baltkrieviju attiecās ierobežojums veikt autopārvadājumus. Un izņēmums ir pasta pārvadātājiem. Papildināšu vēl ar to, ka attiecībā uz diplomātu vestajām diplomātiem domātajām un viņiem paredzētajām kravām mēs piemērojam izņēmumu, jo Ārlietu ministrija mums ir sniegusi informāciju, kādā veidā šī atļauja izskatīsies, kā viņa tiks nodota mums, kā viņa tiks nodota uzņēmējiem. Kā kontrolējam? Tātad muita pamatā veic automatizētu atlasu un novirzīšanu uz kontroli. Papildus pārbaudām gan pievienotos līgumus, gan preču izcelsmi un citas pazīmes. Ja mums ir jautājumi, mums nav īsti skaidrības, vai darījums ir sankcionēts vai preces sankcionēts, vai ir papildus jautājumi, mēs lūdzam papildus informāciju. Ja tiek konstatēts sankciju pārkāpums vai aizdomas par to, uzsākto muitas procedūru mēs neļaujam pabeigt un kravu noraidam. Papildus var tikt vērtāts iespējamais noziedzīgais nodarījums. Lielākoties iespējams ir piemērot arī citu muitas procedūru, ja mēs runājam par izvešanu, jo ievestās kravas vienkārši noraida atpakaļ uz to valstu, no kuras viņas tika ievestas. Ir iespējams arī nosūtīt atpakaļ nosūtītājiem. Aktīvi sadarbojamies ar Ārlietu ministriju, vērtējot dubultā pilotojuma preces un iespējamo pakļautību sankciju regulējumam. Sadarbojamies ar drošības dienestu un citām iestādēm, tostarp muitas dienestiem citās Eiropas Savienības dalībvalstīs. Ļoti aktīvi informācijas apmaiņa notiek par norādītajām pravām. Tāpat var būt gadījumi, kad muita uzrauga preču tālāku kustību. Lai netiktu apiet sankcijas, nenotiktu īpašnieku maiņas un būtu iespējams izsakot vai nenotiek pārkāpumi. Tas ir informācijas avots. Protams, muitas personai galvenais informācijas avots ir muitas deklarācija un tās pavadokumenti, papildus pieprasītās ziņas un saņemtās ziņas. Bet papildu avots nešaubīgi ir mūsu nacionālā integrētā tarifu vadības sistēma. Tie, kas darbojās ar muitas jautājumiem un importē, eksportē, viņiem šī sistēma nav nekāds jaunums. Viņi, visticamāk, viņi izmanto un saprot, kas tajā rakstīts. Bet priekš tiem, kas varbūt tajā tik ļoti neorientējas, es izvēlējos vienu no kodiem, lai dotu šeit piemēru. Tad, ko mēs šeit redzam? Ka tas ir ievešanas virziens, ka tas ir konkrēts kaina kods, 44. Grupas kaina kods. Mums ir zināms, ka 44. Grupa no Baltkrievijas pilnībā visa grupa, pilnīgi visi kodi, kas ir zem 41. Cipriem 44, ir pakļauti sankciju ierobežojumiem. Redzam valsti. Un tālāk iezīmētajā laukā redzams, kur slēpjas sankciju nosacījums. Un zemteksta piezīme norāda, uz kurā pantā meklēt šo te nosacījumu, bet nosacījuma sadaļa dod iespēju redzēt, vai ir piemērojams izņēmums. Šajā gadījumā ir redzams, ka ir piemērojams izņēmums attiecībā uz līgumiem. Un beigās ir iespējams paskatīties tieši pašu normatīvo aktu, tur ir saite. Uz viņu uzspiežot ir iespējams atrast to pantu, kas tur tieši bija norādīts. Kopumā vēlos pateikt, ka šis sankcijas ir tikai viens no šiem pasākumiem, kas uzņēmam šo konkrēto kombinētās nomenklatūras kodu vēlas pārbaudīt, jo redzam, ka tur vēl ir ļoti daudz, kas jāpārskata, kad jāveic vidus attēlā kontroli, iespējams, kad ir saistība ar ionizējušo starojumu, radionuklīdu cēziju sastāvu, ja tā būs koksne, ko izmantos, piemēram, dedzināšanai.
un vēl citi pasākumi. Kas vēl ir papildavoti? Tie ir konkrēti normatīvi akti. Tur mūsu labākais draugs ir Eirolex, it īpaši viņa funkcija konsolidētajiem normatīvajām aktiem. Protams, pašā sākumā bija grūti, jo sankciju regulas bija jālasa katru atsevišķi. Bet nu jau viss ir kārtībā, ir iespējams atrast pēdējos labojumus. Protams, kā mēs tā jūs aicinu paskatīties arī Ārlietu ministrijas mājaslapā sankcijas, tur ir arī sadaļa par biežāk uzdotajiem jautājumiem. Mēs arī neesam dusējuši. Uz lauriem esam iekļāvuši pie ierobežojumiem un aizliegumiem apakšu sadaļu, kas veltīta sankcijām, iekļaut ļoti vispārīgu informāciju, jo patiešām es vēlreiz atgādināšu, ka ir jāskatās sevis interesējošā prece gan integrētā tarifu vadības sistēmā, gan pašā regulā, jo tur ir uzreiz plašāka informācija vienodas priekšu. Muitas izaicinājumi ir saistīti ar to, ka faktiski šobrīd muitai nav nodefinēta loma nacionālajā likumdošanā. Mēs sevi atrodām pie precēm, jo tas, protams, nešaubīgi attiecas uz mūsu tiešiem darba pienākumiem. Tas, cik ļoti liels apjoms ir jāuzrauga, ietekmē mūsu darbu, tāpat kā tas, ka visu nav iespējams automātiski pārbaudīt. Muitas amatpersonas ļoti ir noslogotas attiecībā uz nosacījumu un termiņu pārbaudi. Tad, kad tiek lūgts informēt par kompetento iestādi, tas mums rada nopietnu stresu, īpaši tad, ja viņi nav zināmi. Jo ir vietas sankciju regulējumā, kur kompetentā iestāde ir zināma. Un īpaši vēlos uzsvērt, ka šīs te pastiprinātās sankciju pārbaudes tiešām veido rindas ir zināmas ne tikai uz tādas fiziskās ārējās robežas, bet arī noformēt importu procedūru, jo šobrīd ir zināmas, ka ja esam jau iekavējušas, cik saprotu, vismaz 3 dienas, un tas raisa neapmierinātību, bet aicinu tomēr saprast, ka papildus štatvietas mums nedod, mēs cenšamies pārvirzīt savus darbiniekus, lai ātrāk nodrošinātu, bet neesam gatavi pamest vai samazināt vajadzīgās pārbaudes. Aktuālās neskaidrības. Tātad šeit es vēlos vērst uzmanību, ka nu, šeit es tikai izcēlu to, kas tagad ir modē. Tātad daudz, kur tiek pabeigti šie te līguma darījumi un ir ļoti liela vēlme pierādīt, ka tas līgums patiešām ir noslēgts pirms norādītā datuma, bet nevienmēr tā ir. Un uz ko mēs skatāmies? Mēs skatāmies uz to, ka līguma priekšmets un cena vienmēr būtiskās sastāvdaļas. Savukārt piegādes datums un piegādes vieta nav būtiskās sastāvdaļas, tāpēc nebūtiskās sastāvdaļas ir iespējams mainīt ar papildījumiem. Bet, ja mainās priekšmets un cena, mēs to vairāk vērtējam kā būtisko, un tātad, ja papildījums veidots kā par jaunu cenu un par jaunu priekšmetu, tas uzskatāms par atsevišķu līgumu. Ja jūs izmantojat izņēmumu, tad ātrākam rezultātam noteikti pievienojat līgumus. Ja esat sazinājušies ar Ārlietu ministriju, ar Nauru nodaļu par dubultā pielietojuma precēm, un jums ir saņemts atzinums, noteikti pievienojat muitas deklarācijā uzreiz, un negaidiet informācijas pieprasījumu no muitas, jo tad, kad tas tiek darīts, tad jūs deklarācija vienkārši nonāk atkal otrajā rindā, kas nozīmē, ka atkal būs jāgaida, un tas arī nedaudz veido šo te rindas efektu. Nu jā, un vēlreiz vēršu uzmanību, ka izņēmumu atļaujas autopārdājumiem un Krievijas karogu ienākšanai ostā. Mēs nesniedzam, jo mums nav zināma saņēmēja valsts vajadzība pēc attiecīgās preču kategorijas. Tas no manas puses viss. Centos pastāstīt tikai tādu vispārīgo
ieskatu par to, kā muita pārbauda šobrīd ļoti lielo sankcionēto preču klāstu. Liels paldies, Dats, par saturīgo prezentāciju. Izsmeļoši un arī papildus jautājumu no skatītāja puses par šo tēmu nav uzdot. Līdz ar to, domāju, ka turpināsim. Nākamais mūsu runātājs ir Blue Or Banka valdes loceklis un Finanšu nozares asociācijas starptautisko finanšu sankciju darba grupas vadītājs Igors Petrovs, kurš mums pastāstīs par sankciju riska pārvaldīšanu uzņēmumos. Lūdzu, Igor. Paldies, Laima. Palielam, jā, esmu bankas pārstāvis, finanšu nozares asociācijas pārstāvis, bet šodien es negribu runāt kā bancieris, jo bancieris neviens nevēl, izņemot dzimenes locekļus. Es gribu drīzāk pastāstīt vīziju, kā var izveidot sankciju riska pārvaldīšanu uzņēmumus, ņemot vērā pieredzi, kas sakrājus, gandrīz 20 gadi šogad būs, un ņemot vērā, ka bija pieredze gan veidot iekšējos kontrolas sistēmu, gan pielāgot to izmaiņas likumdošanā, gan piedalīties kaut kādus lielākus projektus. Un ceru, ka pieredze vīzē būs jums arī noderīga. Tas nebūs vienīgais veids, kā izveidot šo kontroli, bet tas viens no piedāvātām variantiem. Jā. Kad uzsāku karjeru sankciju jomā, tas sankciju atbilstības, tas bija 2002. Gada. Sankcija bija ļoti tāls, kaut kāds mistisks. Tas bija Zemļkoreja, Kuba. Un liekas, ka tas ļoti atrauc no reālas dzīves, bet šeit jau steidzīgi gatavojot prezentāciju arī kļūdies. 2014. Gada pēc Krīma aneksijas no Krievijas puses, protams, banku vīde un dažādu nozāru vīde, piemēram, kas saistas ar naftu, sankcijas sāk spēlēt daudz lielu lomu, jo parādījās sektorālās sankcijas, parādījās ierobežojumi attiecību uz Krieviju. Vēl viena zīmīgas datums, droši vien tas ir pagājušajā gadā jūnijas, kad pēc vēlēšanām Baltkrievijā parādījās ļoti nozīmīga pakete pret Baltkrieviju. Bet, protams, priekš mums visiem 24. Februāris šī gada tas ir ļoti tradīcisks un ļoti nozīmīgs datums. Un mūsu dzīve tas ietekmē ļoti daudz, daži to jūt jau šobrīd, daži to jūtas tuvākajā dienas, bet palielam dzīve ir izmainījies spēles notikumi un izmainījies arī uzņēmē darbas vidi, īpaši, kas attiecas uz importu, eksportu no Krievijas, Baltkrievijas. Un es sapratu arī, teiksim, uzņēmē pusi, jo agrāk priekš jums arī bija sankcijas kaut kāds ļoti tāls, kaut kāds dzirdēts, bet ļoti nemanāms. Pēc tam parādījas jaunas sankcijas paketes, bankas sāk atteikt maksājumus, muita sāk uzdot papildus jautājumus, maksājumi nenāk, partneri kaut ko jauta. Bija informācijas noteikti trūkums. Tagad jau informācijas varbūt arī padaudz. Ir visada semināri, ir lekcijas, ir skaidrojumi, ir kaut kādas jautājumi atbildes. Un šī informācija tiešām diezgan interesanta, diezgan nozīmīga, bet galvenais, kā pareizi orientēt šai informācijai plūsmu. Un līdz ar to, ko es stāstīšu, tas es mēģināšu piedāvāt jums veidu, kā veidot tieši sankciju risku pārvaldīšanu. Saiva jau pieminēja sākumu par pieciem soļiem. Tiešām ļoti labs raksts un ieteicu ar viņu iepazīstināties tā paša Finanšu nozares asociācija mājaslapa. Es piedāvāju mazliet savādāku, bet palielam tas ietrunu aptunu par vienu no tiem pašiem lietām. Tas ir sistematiska pieeja, tas ir dokumentēšana, jūsu uzņēmuma riska novērtēšana, riska mazināšana vai atteikšanos no riska, noderīgas informācijas sistematizēšana, darījuma partneru pārbaudu un preču pārbaudu. Un sāksim no sistematiskas pieejas. Kāpēc tas ir svarīgi? Sankcijas ienāca mūsu dzīve ļoti, ļoti ātri. Un tiešām ļoti lielas izmaiņas, bet tik ātri no mums viņi neaizies. Eiropas Savienības regulas, kas regulas sankcijas, viņi pieņemti parasti uz 12 mēnešiem, bet nekas nenotiks arī pat 12 mēnešiem. Tas var būt izmaiņas gan uz
stingrāku pusi, gan mikstinājumu, bet, ja mēs runājam par tuvāku laiku, tas tikai varbūt stingrāki, kaut kādi papildus ierobežojumi. Bet arī turpmāk droši vien nebūs diena, kad visas sankcijas uzreiz tiks atceltas. Ja mēs runājam par ASV sankcijām, viņi parasti tik pieņemtas līdz atsaukumu, kas praksi nozīmē vēl lēnāku rēģēšanas laikus kaut kādam pat pozitīvam izmaiņam. Līdz ar to tas sankciju riska parodīšana tas nav tāds vienas dienas pasākums, kad jūs padomājat par to, kaut ko izdarīt un aizmirsat. Tiešām ieņem vērā, ka būs arī jaunas sankcijas, arī mikstinājumi var mainīt jūsu biznesu. Būs esošo sankciju pārskatīšana, būs jums jauni partneri, kur arī jāpārbauda ņemot vērā sankcijas risku. Varbūt kādas izmaiņas jau esošos partnerus, piemēram, viņam mainas īpašnieki un tur ir jums nepieciešams pārbaudīt, kas ir jauni īpašnieki, patiesi labumu guvi, vai viņi nav sankcionēti. Un, protams, biznesa attīstās, un jums arī būs iespēja attīstīties jaunas tirgos, jaunas geogrāfijas, bet neaizmirst pie tām, kas jums jānovērtē arī sankciju risku, jo, kā mēs jau vairākas reizes šodien runājam, visi Latvijas iedzīvotāji un visi uzņēmumi, kas reģistrēti un atrodas Latvijā, ir sankciju likuma subjekts, un mums jāievēro sankcijas. Dokumentēšana. Sākšu ar šo, tāpēc, ka, teiksim, jā, pat jums ir lieliski saprat par sankcijām, jūs lieliski varat pārvaldīt sankciju risku un izvairīties no nedrošiem partneriem un izvēlēties tikai ļoti, ļoti tīrus, labus partnerus, preces un viss pārējais. Ja jums tas nav dokumentēts, nu, tas neskaitas, tas nevienam neinteresēs. Un līdz ar to tiešām būtu aicinājums šeit pieiet mazliet, tiksim, birokrātiski. Es zinu, ka neviens nemil birokrāti, izņemot bankas. Patiesībā bankas arī tas nemil. Bet sankcijas tas ir viens no tiem gadiem, kas dokumentēšana notikta veida birokrātija, tas ir viens no nepieciešamiem ļaunumiem. Līdz ar to lūdzu dokumentēt visu, ko jūs darat. Dokumentēt, kā jūs, tiksim, kā jūs pārvaldāt šo risku, un es neaicinu nekādā gadījumā tur rakstīt garus dokumentus, politikas, procedūras, stratēģijas gadījumā, ja tas nav raksturīgs jūsu biznesam, jūsu uzņēmumam. Un, tiksim, pirkt no kaut kāda ārēja konsultāta dokumenta paketa par sankciju pārvaldīšanu gadījumā, ja jūs neplanojat to ievest dzīve, nu, tam arī nav nekādas jēgas. Drīzāk es ieteiktu rakstiski, ja, uz papiera lapas uzrakstīt, kādi jūsu teiksim, kādi jūsu soli, lai pārvaldītu savu uzņēmu sankciju risku. Kāds jums būs riska novērtējums, kā jūs novērtēsiet partnerus, kā jūs veiksiet preču pārbaudes un par kuriem precim jūs tur pieņemsim, saņemsiet atlietas ministrijas atļauju. Un galvenais tiešām dokumentēt, saglabāt šo arhīvu un būt gataviem piestādīt šos dokumentus vai pārbaudētājiem no valsts puses, vai varbūt auditoriem, varbūt arī finanšu institūcijiem, ar kuru jūs strādājat. Riska novērtēšana. Jā, teiksim, uzņēmumiem varētu būt dažāda ekspozīcija uz risku, tāpat teikt. Ja jums ir kaut kāds pārtikas preču veiklis, kas iepirk produktus tikai Latvijā un tikai Latvijā to pārdot, nu, droši vien sankcijas jums neuztrauc. Ja jūs iesaistīt starptautiskā tirdzniecība ārpus Eiropas Savienības un īpaši ar Krieviju, Baltkrieviju šobrīd, tas jau pavisam cits konteksts. Transportēšana uz to virzienu arī ļoti, ļoti sarežģīts gadījums. Un līdz ar to, lai saprastu, cik liela mēra tas skar jūs uzņem, jums jābūt kaut kādam novērtējumam. Tas arī, tiksim, ir loģisks pasākums, jūs varat uzrakstīt savus partnerus un norādīt, kādi no tiem ir pakļauti sankciju riska, piemēram, kādi atrodas šis augsta riska valsts teritorijas, kādas preču grupas, varbūt jums ir no 100 vienībām tikai viena vienība, kas prasa ārlietu ministrijas atļauju. Un šito jums kaut kāda veida jānovērtē un jāfiksē.
Un, jā, un protams, pēc riska novērtēšanas seko ir svarīga lieta, par kuru nevajag aizmirst. Padomājiet, kā jūs varat mazināt savu risku. Un varbūt, ja tiešām kā pieminēja te piemēra, jums no 100 vienībām preces tikai viena ir pakļauta riska, varbūt ir vērts atteikties no šīs preces. Ja jums no 10 partneriem ir viens no sankcionētām valstīm, bet jūs varat atrast analogu Eiropas Savienību, varbūt nav vērts veidot sarežģītu sistēmu un domāt par to, vai aiziet krāvu mašīnā ar šo preci, vai tur nebūs problēma ar maksājumu, vai jums nebūs kaut kāda papildus pieprasījuma un sloks no muitas. Varbūt tiešām jūs varat to attiekties. Un īpaši ņemot vērā, ka mēs, nu, es domāju, ka neviens neparedz, ka tuvāk laikā būs uzlabojumi sankciju joma un ka noteikti būs jaunas sankcijas paketes un vēl grūtāk būs sadarboties ar šīm valstīm. Mūsu aicinājums būtu tiešām novērtēt, vai jūs nevarat attiekties no risku. Nevienmēr tas ir iespējams, tad arī, ja tas nav iespējams, padomāt, kā to var samazināt. Varbūt samazināt partneru skaitu, samazināt kaut kādas prieču kustība tieši uz šiem virzieniem. Jo mazāk sadarbība ar šiem valstiem, jo labāk jūsu biznesam tieši šobrīd. Jā, kas vēl būtu sakāms par nodrīkstas informācijas sistematizēšanu. Gan iepriekšējā seminārā, gan šodien jūs dzirdat ļoti daudz informācijas, kuru var meklēt koncentrētas personas, preces, varbūt informāciju par Krievijā, Baltkrievijā reģistrētam uzņēmumu, to īpašnieku patiesam labu guvēju. Un es domāju, ka jums ļoti daudz, kas bija atrasts no priekšējā semināra un no citiem rakstiem. Un aicinājums būtu vienkārši sistematizēt to. Nevienā semināra konferencija nepateiks tieši to, ko vajadzīgs raksturīgs jūsu biznesu. Vienmēr mēs runājam diezgan plaši, jo mēs gribam atvert visu tirgu, bet jums bieži vien būs kaut kāds konkrēts jautājums, uz kuru jūs gribat tas koncentrēties, un aicinājums tieši atrast to informāciju, kas noderīga jums, fiksēt to rīkojumu, iekšēju dokumentu, e-pasta galu galā, lai, kad jums atnāks jauns partneris, jauna prece un tā tālāk, jums nesāktu meklēt pa veicam pierakstiem, kur tas bija pateikts, kur to var pārbaudīt, lai jums būtu uzreiz, tiksim, nodrīga informācijas labi. Un kas vēl par nodrīgu informāciju, protams, šitas sankciju meklētāji ļoti, ļoti, ļoti interesanti. Ļoti interesanti arī tas prezentācijas, ko kolēģis stāsta. Un ir apkopojumi dažāda veida, pat juridiski biroji to apkopo un publicē, gan Delfos ir dažādi raksti, bet mans aicinājums būtu pirmam kārtam lasties regulas, jo tur būtu, tas ir oriģināls, tas ir tā vieta, no kura iet visi ierobežojumi, jo Latvijas likumdošana ir ļoti svarīga, bet viņa noteic atbildīgus un tiesības pienākums, bet viņa nesaka neko tieši par ierobežojumiem. Es regulas, jūs atradīsiet visus ierobežojumus, visus kodus, visus izņēmumus un aicinājums būtu arī neizmantot to, mēģinot kaut kāda veida slēpt vai pamainīt preču kodu nekādā gadā. Aicinājums būtu tiešām lasīt to, lai izvērtētu, vai jūsu darījums, vai jūsu tur darījuma partneris nav pakļauts sankciju pārkāpšanas risku. Un jā, es regulas pieejamas visas valodas, Eiropas Savienības oficiālas valodas, bet es ieteiktu lasīt to angliski, jo daži tulkojumi, tulkojumi problēmas laika pa laikam gadās. Bet latviski to arī var darīt. Jā, darījumu partneru un citu iesaistītu pušu pārbaldi. Šeit es domāju, ka pietiekami daudz mēs par to runājam, bet vēlreiz varbūt atgadināšu, ka ir vērts uzrakstīt savus partnerus, ar kuriem sadarbojoties, apskatīt, kur viņi reģistrēti, kuras bankas viņam ir konti, un novērtēt, vai norisiņi ar viņiem būs iespējami, vai tas nav, viņu banka nav pēkšņi kļuvuši sankcionēta, pārbaudīt, kas ir šo personu patiesi labumu guvēji vai akcionāri, lai pārbaudīt, vai viņi nav sankciju sarakstos.
Vēl aicinājums būtu to darīt regulāri, jo atkal varētu notikt, ka jūs pārbaudīt savu partneri un pēc kāda laika viņš pārdev savu uzņēmumu tieši sankcionētai personai. Un par to vajadzētu zināt, līdz ar to jānoteic un jādokumentē, ar kādu regularitāti jūs veicat šo pārbaudi. Par preču pārbaudes, es teiktu, tas plus minus tas pats. Jūs zināt, kādu, ar kādu preču sortimentu jūs strādājat, kādi ir bez jebkādiem ierobežojumiem tirgojumie, kādi ir ar ierobežojumiem, kuriem ir vērts, vērts pienākums pieprasīt ārlietas ministras atļauju eksportam. Un lūdzu to fiksēt. Jā, vēl viena lieta, par kuru aizmirsu pateikt. Arī strādāt ar partneriem, es varbūt atgriezīšos. Strādāt ar partneriem, īpaši no sankcionētām valstīm, ļoti vērtīgi būtu fiksēt arī visus līgumus, līgumu datumus un kaut kādas papildinājumus šim līgumam, jo Eiropas Savienības gan, nu, es vēl arī raksturīgs, kad ievieš jaunas sankcijas, nu, mēs redzam to, piemēram, ņemot vērā koksnes ierobežojumu importam no Krievijas, Baltkrievijas, ir dotas noteiktas periodas, lai pabeigtu vecus līgumus. Bet tas nenozīmē, ka jūs uzreiz jums vajag skriet un ar atpakaļējušu datumu mēģināt noslēgt kādu līgumu nekādā gadiem. Jums vajadzētu ņemt vērā augstu sankciju risku, kas pastāv. Tieši, tiksim, strādāt ar Krieviju, Baltkrieviju, es aicinātu tieši ievest reģistru, kurus jūs fiksēt, vai tos līgumus, datumus, nosacījums un tā tālāk, un labāk to kaut kādā veidā apliecināt, parakstīt elektroniski, lai jums būtu arī jautājumi gadiem, no, piemēram, no finanšu iestāžu puses vai no muitas, jums būtu pierādījums, ka tiešām tas bija vecs līgums, nevis jūs kaut ko mēģināt kaut ko jaunu parakstīt ar atpakaļējušu datumu. Fiksēšana, dokumentēšana, tas vienmēr palīdz. Šeit iet runa nevis par uzticēšanas, neuzticēšanas, šeit iet runa par riska pārvaldīšanu un riska mazināšanu no visu iestipušu pusēm. Tā. Jā, ko jums dos, ja jūs tiešām izveidosiet šo sankciju riska pārvaldīšanas sistēmu? Pirmkārt, tas ir saglabās jūsu nervus un jūsu naudu. Tas ir efektīva sankciju riska pārvaldīšana. Jūs nebūs bailes, es ceru, ka jūs pārkāpsiet kādas sankcijas, ja jūs sapratat, ko jūs darat. Un galu galā tas, teiksim, jūsu uzņēmē darbi vienmēr ir kaut kādi procesi, kuru jūs atkartojat laiku pa laikam, un jūs perfekti zināt, ka ja kaut kādu procesu jāatkarto, tad labāk viņu izveidot pareizi no paša sākuma. Un šeit būtu aicinājums. Vienreiz padomāt, kā izveidot procesu, kā dokumentēt, kas ir atbildīgs, kas aizvietos atbildīgu, un vienreiz par to pastrādāt un vairs neveltīt domam par sankcijām visu jūsu brīvu laiku. Sistemātiski pieeja palīdzēs arī pielāgoties kaut kādiem mainīgiem apstākļiem, jaunam sankcijām, sankciju mikstināšanai un maiņam jūsu varbūt darbas geogrāfijā, varbūt jaunam partneriem, jaunam preču grupam, ar kuriem strādājat. Tas viss palīdz jums strādāt ar sankcijām, parasta režīma, kā jūs strādāt, es nezinu, ar finanšu atskaišu iesniegšanu vidā. Tas arī, nu, tāds samazinās jūsu atkarību no cilvēkiem, ja jums ir tikai viens speciālis, kas zina sankcijas un nekur nekas nav fiksēts, tad jūs ļoti atkarīgi no viņu pat atvēlnējuma laikiem, ko jūs varat darīt viņu prombūtniem un ko nevarat. Potenciāli tas uzlabos jūsu attiecības arī ar partneriem, ar valsts iestādēm, ar finanšu iestādēm. Protams, pat jums, ja jums ir perfekta sankciju riska pārvaldīšanas sistēma, tas negarantē, ka jūsu banka ir tikpat riska apetītas kā jums, un jums uzreiz viss atļaus, bet noteikti tas palīdzēs jums uzturēt uzticības informācijas ar jūsu banku, jūsu finanšu iestādi. Un pat, ja mēs runājam tā par sliktu pusi, arī gadījumā jums nejaušas sanāca tā, kā pārkapta sankcijas. Piemēram, jums ir jauns partneris, jūs pārbaudīt, viss ir labi,
Es veicu daļam un pēc divām dienām izrādās, ka viņš pēkšņi nomainīja akcionāri, par akcionāru kļuvu sankcionēta persona, līdz ar to notika sankciju pārkāpums. Ja jūs būsat spējīgi parādīt, ka jums sistēma ir, jūs zināt, ko jūs darat, un šeit notika kļūda, un jūs redzat, kāpēc tas potenciāli var samazināt negatīvus sēku uz jūsu pusi. Līdz ar to aicinājums. Tiešām, es domāju, ka tas ir diezgan elementāras lietas, un mums jau tādu vai līdzīgu sistēmu jau izveidojuši, bet gribu vēlreiz atkārtot, ka tiešām galvenais sistematiska pieeja un dokumentēšana. Visu pārējo var iemācīties. Nu, šodien droši vien no mani būs viss. Ja ir kādi jautājumi, būšu priecīgs, kas atbildēt. Par noderīgajiem padomiem uzņēmējiem. Ir viens jautājums, tradicionāls jau liekas un vairākas reizes atbildēts, bet tomēr uzdošu vēlreiz. Vai darījuma partneri, tā amatpersona un patieso labumu guvēja pārbaudēja par sankciju piemērošanu, ir pietiekami ar Lursoft izziņu? Vēlreiz laimu pēdējo vārdu nedzirdēju. Ar Lursoft izziņu vai būs pietiekami? Es teiktu, ka tiksim, sankciju riska gadījumu vajadzētu tomēr iet mazliet dziļāk. Tiešām pārbaudīt, kas ir amatpersonas, kas ir patiesi labumu guvēja, dabūt no reģistra informāciju. Un tiksim, vēlreiz pārbaudīt nebūtu lieki. Es teiktu tā. Paldies. Vēl viens klasisks jautājums. Ja sankcijas attiecināmas uz personu, kurai pieder mazākā 50% daļas uzņēmumā, vai valdes vai padomas pārstāvim, vai šajā gadījumā ir jāpārtrauc sadarbība? Šeit ir iezverta riskus un jāskatās, vai šim sankcionētajai personai ir kaut kāda notikta veida kontrole. Ja viņš vienlaicīgi ir akcionārs un, piemēram, valdes loceklis ar tiesmu pārstāvēt atsevišķi, es teiktu, ka sankcionētā kontrole var kontrolēt uzņēmu darbu un tādā gadā mēs pārtrauktu attiecības. Ja savulaik mēs redzam, ka šī daļa ir, īpašuma tiesība daļa ir nenozīmīga un kontrolētā pavisam citas personas, nu, tad vērtiet savu risku apetīti. Pēc likuma jums nav jāpārtrauc, bet ja, vai jūs gribat sadarboties, tas ir jūsu izvēle. Paldies, un vēl viens jautājums, kur droši atbild no bankas skatu punktu uz šo jautājumu. Luksus preces Latvijas uzņēmums pērk preces Ķīnā, ved uz Krieviju tur pārdot. Saiknes ar Latviju uzņēmumu prāt citas nav. Vai sankcijas attiecināmas šādā gadījumā? Bez šaubu. Sankcijas attiecināmas uz juridiskiem personu, kas dibināta Latvija. Līdz ar to tas aizliegums uz luksus preču eksportu uz Krieviju ir arī attiecināms uz šo Latvijas uzņēmumu. Jā, tas ir pārkāpums. Liels paldies, Igor! Aicinām studijā mūsu nākamo runātāju KPMG Latvija risku vadības pakalpojumu vadītāju Latvijā Edvardu Grasi, kurš mums pastāstīs par piegādes ķēžu un sadarbības partneru analīzi preču eksporta importa ierobežojumu kontekstā. Sveiks, Edvard! Jā, tad kolēģi jau daudz iedeva tādu teorētisku pamatu, kā visu labāk darīt, vai kas ir būtībā tās lietas, ko vajag darīt, un tas, ko es mēģināšu pastāstīt, varbūt tādu praktiskāk, kas ir tie veidi, varbūt kā skatīties uz klientiem, kā noteikti, kas ir viņu riski, ko tikko minēja Igors par to, ka vajag vērtēt, vajag dokumentēt, tad jautājums, varbūt, cik plaši un ko, tad es centīšu uz iezīmēt, kas ir varbūt tie galvenie aspekti, kam pievērst uzmanību, un kā varbūt par šo domāt, skatoties uz sadarbības partneriem. Tad tā skatoties kopumā, kas jāņem vērā, vērtējot sadarbības partners un klientu, noteikti tas standarta pieejas ir no četriem elementiem. Viens ir kopumā, klienta sadarbības partners ir būtībā riski, kas raksturīgas konkrētam sadarbības partnerim, ņemot vērā risko formu, sadarbības vēsturi un citu informāciju, darbības veidu kopumā. Tad ģeogrāfija, ģeogrāfiskie riski, kas saistīti ar darbības vietu, piegādes ķēdēm, pārstāvjiem, trešajām personām un līdzīgi. Tad ir konkrētās preces un pakalpojums, kas tiek pirktas, pārdotas, sniegtas. Un būtībā diskutēšanas kanāli, jeb apmaksas veidi un trešo pušu starpnieku izmantošana kopumā. Un svarīgi, kas ir iepriekš arī minēts par to, ka tieši svarīgs skaries nekai tiešiem piegādātiem kopumā, tad darījumu ķēdes, starpniekus, maksājumu pakalpojumu sniedzējus un visu, kas ir iesaistīti kopumā šajā visā procesā. Un tas viss, ko es tagad stāstu, tur nav tik tieši, varbūt jautājums par tiešajām sankcijām,
kas uz kādu attiecas, jo tās ir visvieglāk pārbaudīt, bet tieši sastaistās arī ar sankciju apiešanas riskiem un ar to identificēšanu, kur pievērst vairāk uzmanības. Un jā, sākot ar pirmo sadaļu klienta sadarbības partneru risks, katoties šeit, tad būtu jā, kas ir tie pamata principi. Tad pamata tā doma ir, ka tas ļauj būt tādu kopēju sapratni, pamata principus, ka jāņem vērā sadarbības laikā, un tur svarīgi identificēt gan juridisko formu, īpašumu tiesību struktūru, kas ir konkrētā saimniecības, saimnieciskā darbība un nozara, kurā uzņēmums darbojas, mēs veikt arī sankciju sarakstu pārbaudību pašam uzņēmumu pārstāvjiem, īpašniekiem, sadarbības partneriem. Un tad arī tādi aspekti par to, vai pieņem kādu aktuālu informāciju par sadarbības partneri, un vai pieņem kādu negatīvu raksturu informāciju, jautājumu par reputāciju sadarbības partneriem kopumā. Tie ir tādi pamata bloki, ko vajadzētu fokusēties, un tā pamata doma ir, ja kaut kāda publiska informācija ir pieejama, kas apstiprina to darbības jomu, darbību, apjomus, preces, reputāciju, finanšu stāvokli, to varētu uzskatīt par to, ka tas pazemina to risku un ļauj saprast labāk sadarbības partneri savādāk kaut kādas informācijas neesamība, paaugstina risku, jo tas nozīmē, ka ir grūtāk pārliecināties par to, kas tad īsti ir stāv, būtībā es tā sadarbības partneri, ko viņš izdara. Un tad mēģināšu uzsvērt kaut kādas lietas, ko vajadzētu mēģināt identificēt sadarbības laikā, kas ir tas, kas palīdz saprast par to, vai tur tie riski ir vai nav. Un svarīgi, jā, tad skatīties ne tikai varbūt tādu virspusēju saimnieciskās personiskā darbības veidu, kā tu nezinu, preču tirdzniecību konkrētu vai starpniecību, bet iegūt arī detalizētāku informāciju, saprast vai izprast savu sadarbības partneri kopumā, ko tad viņš izdara un kā viņš dara. Un, protams, tad sākums ir vienkāršākais, varbūt ar sankciju pārbaudu, rezultātu izvērtējums, ka vienkārši uztaisa to sankciju skrīningu, pārbaudu pret sarakstiem, uzņēmumu, pārstāvjiem, īpašniekiem, partneriem, pārbaudu vai no tieši sankciju atbilstības, ņemot vērā mums to 50% arī nostījumu un citas piemērojamās lietas. Un, ja tas nav, tad tāpat tās nebeidzies iet nedaudz arī tālāk un saprast kopumā vai izvērtēt sankciju apiešanas riskus. Un tas pamata doma ir, ka vajag saprast, kā tad klients sadarbības partneris organizē savu saimniecisko personisko darbību, kura ir darbības veikšanas vieta, kur atrodas konti, kādās finanšu iestādes jurisdikcijās, ar kurām jūs sadarbosieties. Un tāpat tās saprast arī iespējas par sniegtā veida pakalpojums, vai pārdot preces vai ražot preces attiecīgi atkarībā, kāds ir sadarbības veids, attiecīgi skatoties vien kaut kādu sapratni informāciju par ko nodarbināto skaitu, vispār infrastruktūru, vai ja iespējām sniegt šādu veidu pakalpojumus vai pārdot vai ražot šādu veidu preces. Un tas palīdz saprast, vai cik tālu ir īstais uzņēmums, ar ko jūs sadarbojaties, kas ir tas gala, kaut kāds piegādātājs, saņēmējs, vai tas varbūt ir kaut kāds starpnieks, kurš slēpjas sevis kaut ko citu. Un jā, tad arī saprast arī, ka kāda ir iepriekšējā perioda saimnieciskā darbība, apgrozījums peļņa partnerī, tas palīdz pārliecināties par to, ka uzņēmums ir stabils, nav izveidots tikai tāpēc, lai apietu sankcijas. Tāpat tās vai nepieciešamās atļaujas licences, ja tiek paredzēta attiecīgai jurisdikcijā, ka tās licences ir nepieciešamas, vai tā vēsture atbilst iegūtai izpratnē par sadarbības partneru aktivitātēm, saimniecisko darbību un tam līdzīgi. Un jā, kā minēt, tie riski faktori ir, tad varētu būt nesen dibinās uzņēmums dielu importu eksportu apjomu divainā jurisdikcijā, tāpēc ir pieminēt čaulu, sārzanu uzņēmumu, varbūt piegādātāju pircēju īpašību struktūru, kas arī tā tipiskāks veids, kā cenšās paslēpt to patiesot sadarbības partneri, kas stāvēs tā, tāpēc svarīgi šo informāciju iegūt un analizēt, lai saprastu īsti sadarbības partneri. Un attiecīgi redzot, kaut kādā vietā tā īsti izpratne nerodas vai ir pretrunīgas lietas, tas tad būtu tas riska faktors, kas jāskatās sīkāk, detalizētāk, jāprasa papildus informāciju vai, nu, savā citos gadījumos jāizvalst ar tādu sadarbības partneri nesadarboties vai ierobežot sadarbību kaut kādā specifiskā jomā. Jo lielā mērā, ja paši neprasīties, ir liela iespēja, ka finanšu iestādes, kurās sapakojot šo informāciju, tāpat lai jums prasīs, un jums tāpat tā informācija kādā brīdī būs nepieciešama. Ejo tālāk, geogrāfiskie riski, šie varbūt šķiet tāds saprotamāki, būtībā jā, tas sasaistās ar to normatīviem aktiem, kur tad būtībā, kurām geogrāfijām, kurām jurisdikcijām ir piemērots kaut kāda veida
sankcijas, sektorālās sankcijas. Tas arī saprast, tas nav tiešā veidā tikai uz partneri, bet arī kopumā uz piegādes ķēdēm un jurisdikcijām, kas piesaistās. Un iezīmēt tās jomas, par ko vajag padomāt. Protams, ir konkrētā jurisdikcija pakļaut sankcijām. Bet, ja jau tālāk ir jāpadomā to, vai jurisdikcija varbūt robežojas ar kādu citu jurisdikciju, kurai ir pakļauta sankcijām, kas nozīmē tādu blakus valsts, kādai valstī, kur sankcionē, piemēram, blakus valsts šobrīd Krievijai, lielāks risks, kāds mēģināt izmantot šo valsti, lai apiet sankcijas un īstenībā piegādāt preces, kas nāk aizliet, sankcionēt preces, kas nāk no Krievijas, vai pieņemsim pirkt preces un ar mērķi pārdot nogādāt tālāk Krievijā kaut ko, kas ir aizliegts, ko patiešā ir aizliegts eksportu. Tāpat tās arī padomāt var par jūras robežo, protams, nav piegādes tikai pa zemi, noteikti arī pa ūdeni, tas arī ir liels piegāžu ceļi. Un kopējais risks arī ar to, vai vispār jūras distīkā tāda vispār ir ieviesas sankcijas pret konkrēto valstu vai ne. Pieņemsim, varētu būt piemērs Saudi Arābija, varbūt viņa nav sankciju, nekāda sankcija pret Krieviju ieviesas savā starpā var tirgoties, tad no lielāks risks, ka varbūt kaut ko no Krievijas raidzi turieni un no turienes mēģināt tālāk vestu. Uz Eiropu, mājāt kaut otrādāk. Tāpēc, jā, tāpēc ir svarīgi vērtēt tieši to geogrāfisko risku ar domu par sankciju apiešanu mēģinājumiem, jo, kā minēja iepriekš kolēģi, tad jā, ir sankciju apiešanas mēģinājums, ir sankciju apiešana, ir sankciju pārkāpums, un tāpēc jāizvairās arī no tām jācenšās to kontrolēt. Un tāpat tās, kā iepriekš skatoties, kas tad ir tie principi, kā tu skatīties, tad jā, tad vajadzētu ņemt vērā būtībā visas tās jurisdikcijas, kas sasaistās, piemēram, reģistrācijas, rezidents, saimnieciskās darbības valstis un citas saiknes, piemēram, kur atrodas konts, kur partneri un tamlīdzīgi. Un tad būtībā tas kopējais geogrāfiskais risks, jeb sasaista veidojas jā, no tiem vairākiem elementiem un attiecīgi tāds piemērs, jā, ir, piemēram, reģistrēt, darbojas Eiropas Savienībā, finanšu iestādi Eiropas Savienībā, piemēram, biznesa partneri ir kādā šajā sankcionētajā vai paaugstinātu riski jurisdikcijā, kas atrodas blakus sankcionētajā jurisdikcijā, tad būtu nepieciešams vērtēt šo saiknu sankcionēto valsti. Tāpat, piemēram, gadījumā, ja tas ir viena elementā, piemēram, bankas konts atrodas tādā valstī, tad arī jautājums, kāpēc viņš tur atrodas, ja viņi tur nedarbojas, un arī tādā gadījumā būtu jāvērtē. Tā kā noteikti šajā situācijā, šajā pašreizējā laikā ieteiktu skatīties no piesardzīgākās puses, ja kaut vienā jomā tas viss varbūt parādās, tad vajadzētu skatīties dziļāk un saprast, kas tur notiek, un arī attiecīgi, kā minēja iepriekš, tad arī dokumentēt lietas. Un jā, kas ir tās lietas, ko iesaka noskaidrot un aprakstīt un izvērtēt, ir neapdomst, ir klienta reģistrācijas, īpašnieku pārstāvju, rezidents pilsonības, darbības jurisdikcijas, kur darbojas, kur plāno darboties, kuras varbūt ir tās būtiskākās, kuras nē, attiecīgi iespējams varbūt noteikt kaut kādas sadarbības ierobežojumus, attiecībās, kurām jūs sadarbojaties, kurām nē, kur atrodas konti, kur, nu, kuriens tiek veikti, kuriem maksājumi, un ja tas nesakrīt ar darbības valstī, reģistrācijas valsti, tad jautājums, protams, kāpēc tie konti tur atrodas. Un jā, kaut cita veids būtībā tā sasaista ar jurisdikcijām ar to paaugstinātu risku, kas atrodas piegādes ķēdēs, atrodas blakus, kas būtībā sasaistās ar to risku, ka var izmantot arī apiešanai. Vai visam mēģināt. Un jā, tās darbības piegādes maršrutu, jurisdikcijas robežojas sauzem jūras, šiem sasaistām jurisdikcijām, vai arī tāds svarīgs aspekts ir padomāt par to, vai konkrētajai geogrāfijai, konkrētajai jurisdikcijai vispār ir tipiski attiecīgo preču importēšanu vai eksportēšanu, vai viņi tie jurisdikcijai kaut ko tādu vispār ražo vai izmanto, kas arī do tādu sapratni par to, vai vispār kāds varētu kaut kāds tāds preces pirkt vai piegādāt no turienes un attiecīgi, vai tas ir gala saņēmējs ražotājs vai nē. Ja mēs ejam tālāk, preču un pakalpojumu risks, tie izvērtēšanas principi saistībā ar šo. Jā, tad būtībā tas svarīgākā doma ir identificēt kaut kādas novirzes no tādas tipiskās sagaidāmās darbības precēm un tādām precēm, kas atbilst noteiktiem ierobežojumiem. Tad tās lietas, ko būtu jāvērtē šajā saistībā, vai tie sniegtie produkti un pakalpojumi,
sasaistās ar starpniecisko darbību, ar starpnieciskais darbības ekvitībā sapriet ar to, ko jūs plānojat darīt ar sadarības partneri, vai ko viņš soli piegādāt, pirkt un tālīdzīgi. Un tā tiešākā veidā vai tas sasaistīt tam diviem pielietojumu precēm jomām, militāro jomu, vai sadarbība ir pastāvīga, vai tā jums ir ilgtošs sadarības partners, kur jūs pārziniet, vai kāds piedāvā vienreizēju sadarbību par lielām summām, daudz nopelnīt vai tamlīdzīgi. Tas noteikti arī ir kaut kāds riska faktors, ko skatīties un padomāt, vai tas ir pamatot, vai kāds tā darīt, vai es labi prāt. Un mums arī tojoties arī sadarības nosacījumi, cik konkrēti ir noteiktas preces, vai konkrēti noteikti veidi preču, kas tiks piegādāti specifikācijas, kādi ir apjomi, vai tie atbilst sadarības partneriem, atbilst geogrāfi, atbilst piegādes veidam, kādas tās iesaistītās ticas puses, maksājuma veicējiem un tālīdzīgi. Un, protams, jā, tas viss faktors arī būtu augstsadarību summas, ko tad arī vajadzētu skatīties sīkāki ceļišķi, tas nav tipisks, tipisks darījums jums, nav tipisks darījums sadarības partneriem. Izskatās, ka šīs dienas tehniskās ķibeles turpina mūs ik pa laikam vajāt. Pagaidīsim, kamēr Edvards atgriezīsies tiešraidē. Kā tā vēlos atgādināt tehniskajā pauzē, ka semināra ieraksts un prezentācijas būs pieejams gan Finanšu nozares asociācijas, gan mūsu sadarbības partneru mājaslapās, arī sociālajos tīklos. Tur būs iespējams gan tātad noskatīties visu ierakstu atkārtoti, gan arī, lai jūs pielādēt redzētās prezentācijas, lai tās varat izmantot turpmāk savās ikdienas darbībās. Kā jau vairāk no runātājiem uzsvēri, ir ļoti svarīgi, ka šobrīd tiek sekots līdz katrām jaunākajām izmaiņām. Noteikti apzināmies, ka ir izdotās regulas, ir salīdzinoši grūti varbūt lasīt, tāpēc šādus seminārus rīkojam un noteikti turpināsim rīkot, tiklīdz parādīsies kādas jaunas aktualitātes. Gadījumā, ja jūs tādas pamanat un redzat, ka varbūt reakcijas nav noteikti, piesakat informēt par to, kāda veida skaidrojumu vēl būtu papildus nepieciešami. Tos arī sadarbībā ar mūsu uzticamajiem sadarbības partneriem centīsimies īstenot. Papildus atgādina, ka šī semināra ieraksts un arī tiešraide ir pieejami angļu valodā. Attiecīgi aicinām ar tiem dalīties arī ar jūsu sadarbības partneriem, lai labāk izprastu starptautisko sankciju piemērošanu Latvijā. Ļoti būtiski principā šo praksi un skaidrojums būtu izplatīt arī kaimiņu valstīm. Esam secinājuši, ka lielāko tiesa piemērošanas aspekti ir vienveidīgi, tomēr mēdz būt nelielas atšķirības tajā, kādas ir atsevišķās praktiskās nianses, kā arī skaidrojuma pieejamība īstenībā kopumā Eiropas līmenī nav vienveidīga un kopumā Latvijā šobrīd novērojam, ka atsaucība gan no institūciju puses, gan no uzņēmējiem, lai dalītos ar pieredzi, ir tiešām apsveicama. Izskatās, ka būs iespēja atgriezties pie Edvarda prezentācijas. Līdz ar to te paldies jums liels par noklausīšanos tehniskajā informācijā un lūdzu, Edvard, droši turpiniet. Jā, es ceru, ka dzirdēt man līdz šai vietai. Zooms atteicās sadarbūt šajā situācijā man, bet jā, es atpakaļ un turpināšu par preču un pakalpojumu riskiem, kur es paliku, bija punktā par to, ka jāskatās arī uz zemu riska sadarbības partneriem sākotnēji ar domu, ka jāapstāst visi sākotnēji un jāsprot, vai tas risks tur varētu būt vai nē. No tā, ka kāda var pilnībā ignorēt, tāds sākotnējs novērtējums, izvērtējums jāuztais attiecībā uz visiem. Un tas ieteikums ir fokusēties paaugstināt risku jomu, un kā vienmēr, tad tas jautājums ir, protams, primārais, vai tās preces atbilst, vai potenciāli atbilst tādām precēm pakalpojumiem, kas pakļauts diviem pielietojumiem. Precēm un ierobežojumiem, tur iepriekš arī kolēģi no ministrijas, man liekas, ļoti detalizēti man pastāstīja par to, kas tad īsti tur atbilst un kas nē, tā kā cerams, tā informācija izmantosiet. Tad saistītās nozares, kam piemīt paaugstinās risks, kas potenciāli var kaut kāds tādas lietas ražot, bet ja ne tieši tirgot jumtu, bet kopumā tādas lietas ražo,
kaut kur piegādāt. Tam līdzīgs noteikti arī būtu tas iemesls paskatīties dziļāk, saprast, kāda ir preču un pakalpojumu īstā izcelsme, kas ir gala saņēmējs, un padomāt arī par tādiem aspektiem, kā piemēram nesamierīgi augstas piegādes izmaksas, preču vērtību vai to, ka preču izmērs veids vai aprunas varētu neatbilst piegādes veidam vai piegādātai pircēju profilam, kas var liecināt varbūt par to, ka ir kaut kāda sankciju apiešanas mēģinājumi kādam samaksāt par to, lai kāds to izdara un tam līdzīgi. Un, protams, tāds arī tāds ļoti tieši un, saprotams, ir kaut kādas atšķirības starp dokumentiem, rēķiniem, līgumiem, preču apraksti ir pārāk vispārīgi, nesakrīt ar akcijiem precēm, tad, protams, arī tas ir aspekts, kas jāņem vērā un ko jāskatās, jo atbildība ir uz pašu uzņēmumu par to visu. Jo tālāk, skatoties par izplatīšanas kanāla riskiem, tad vēlībā svarīgi saprast, kā tiek organizēta šī sadarbība ar sadarbības partneriem, tā vēlams, varams, būtu tā skaidrākais un nodrošināt tieši sadarbības modeli, un, bet varianti ir citi dažādi, tāpēc tie faktori, kas būtu jāvērtē, un kas ir tie riska faktori, kas ir parādīties, ir trešo pušu izmantošana preču izplatīšanā, pakalpojumu sniegšanā, tad būtu kaut kādi starpnieki, aģenti, cits nesaistīts puses ar tiešo sadarbības partneri. Tāpat maksājumu uz šādām vai no šādām pusēm, kas nav līguma puses, tādus arī nevajadzētu pieļaut un skaidrs saprast, ka tas, ko, kam jūs maksājat, nu kā jūs saņemat, ir jūsu sadarbības partneris. Tāpat tās arī skaidri zināt par piegādu, no kurienes uz kurienu, ka tās ir arī jūsu sadarbības partneri līguma puses. Pievērst uzmanību, ja ir kaut kāds skaidrs naudas virtuālo valūtu darījumu, un tad jāuzkodām sankcijām, pakļautām finanšu iestādēm, varbūt ne tieši no jums, bet ja jūs zināt, ka sadarbības partneris tur skaita un tamlīdzīgi tas arī rada to potenciālo apiešanas risku. Un kopumā jā, tā trešo pušu iesaiste izmantošanas sadarbības laikā ir rīkts paaugstināšu aspekts, kas būtu jāvērtē padzināti un vispār jāvērtē nepieciešam tādus iesaistīt. Un jā, tas tie principi fokusēties tam trešajām pusēm starpniekiem būtu saprast, jā, skatīties to vai paši darījumi, saistīt trešajām pusēm, vai to interesēs pakļaut sankcijām vai maksājumi, piegādes, tāpat līdzīgi sasaistās šādām trešajām pusēm, vai tiek veikts personu interesēs pakļaut sankcijām, vai trešās puses iesaistās šo visu darījumu plānošanā vai piegāžu plānošanā. Un iesaka jums sakārtot, kaut ko palīdzēt, sakārtot, norganizēt. Tam arī jābūt tam lietām ļoti, ļoti uzmanīgam. Un, protams, ir jāsaprast, kas ir pie apmaksas un piegādes veidu un kanāla, un pievērst pasmēt uzmanību kādām neatbilstībām, pieņemsim neatbilstībām, starp preču izcelsmi, naudas līdzekļu saņēmēju un tam līdzīgi. Un jā, tad jau tālāk, tad kā skatīties varbūt to kopējo risku, kas ir tā, kā skatīties partneri kopumā, kā izdarīt kopējo secinājumu, tad, kā iepriekš arī minēja, tad svarīgi ir, ka identificēt gan tos riska faktori, bet svarīgi ir arī veikt pietiekamu dokumentāciju par to, kas ir izdarīts, iegūt pamatojušu dokumentāciju informāciju, kas pamato to, ko esat izdarījuši, to, ko esat secinājuši. Un, ja kāds no šiem etapiem soļiem iztrūks, tad būtībā varētu teikt, ka šī sankciju riska pārvaldīšana ir neefektīva, vai vismaz jums kā uzņēmumam nebūs iespējams, vai būs ļoti apgrūtināti pierādīt, ka jūs izprotat tos riskus, atbilstoši pārvaldot tos riskus un tam līdzīgi, jo tipiskā pieeja, ja kāds skatās no malas vai kāds kaut ko paprasa, pārbaudīt ir tā, ja tas nav dokumentēts, tas nav izdarīts. Tāpēc ļoti svarīgi ir ne tikai pēc būtības kaut ko darīt, saprast, bet arī piestrādāt pie tās dokumentēšanas, lai var visiem parādīt. Un jā, tad tas ieteiktais veids no mūsu puses, kā uz to skatīties, ir pastīties, kas pirmā klientam piemērtošā riska faktors konkrēti, kas tika identificēts, varbūt tā specifiska ģeogrāfija, specifikas iespējams preces, kas kaut kur tiek vēstas. Un tad svarīgi dokumentēt un saprast, kas tad ir tās veiktās darbības riska faktoru novērtēšanai, kas tika izanalizēts, kas tika secināts, kas tika iegūts, kāda informācija, dokumentācija pamato to, kas tika izdarīts, vai ir vēl kaut kā citi riska mazinoši faktori, un tad tas ļauj izdarīt to kopējo secinājumu par attiecīgo riska faktoru un attiecīgo sadarbības pārstiem un saprast, kas tad būtu darāms tālāk. Un toši arī kāds piemērs, kā tas praksē varētu izskatīties, pieņemsim, nu, tāds vienkāršākais ir zema riska, tāds faktors ir būtībā zema riska jautājums, kas nesaistās šajā gadījumā, runā par geogrāfiem, tā varbūt
sadarbības partneris Eiropas Savienībā. Jūs saprotat, ka viņš tur darbojas, nav saistīts ar citām jurisdikcijām, tad jums īsti neko nav nepieciešams tālāk analizēt attiecībā uz sadarbības partneri. Taču, protams, lielākie jautājumi ir par to, ja ir kaut kādi augsta riska faktori, tie riski sasaistās ar sankcionētām geogrāfijām, sarežģītām kaut kādām struktūrām, schēmām, kas varētu kaut ko liecināt par apiešanas mēģinājumiem un tam līdzīgi. Un tad tas labais variants, protams, ir, ja ir veikta attiecīgā riska faktora, konkrētā riska faktora izvērtējums, iegūt kaut kādu pamatojušu informāciju, dokumentāciju, kas pamato to, ko esat darījuši neatkarīgi. Ir kaut kāda principa vēl pozitīva publiska pieejama informācija, kas apliecina sadarbības partneru darbību, apliecina preču apjomu, tādas lietas, tad, nu, tad varētu secināt, ka tie klientam piemērķi šo risku ir saprotami un pārvaldājumi, un jūs varat virzīties uz priekšu. Tad šis skatās, pieņemsim, gadījumu, kur ir augsts riska faktors, ir veikts riska faktora izvērtējums, bet nav iegūta pamatojoša informācija un dokumentācija. Tad tas secinājums atšķirtos. Un, tas tā tālākā rīcība, kas būtu veicama, ir tas, ka vajadzētu secināt par to, ka, lai pilnīgi izprastu un pamatotu to risku, būtu nepieciešams iegūt papildu dokumentāciju, informāciju, tad attiecīgi varētu sekot, vai vajadzētu sekot tam, ka kaut kāda informācija tiek pieprastīta no attiecīgā sadarbības partneri, iegūta publiski no kādiem reģistriem un tam līdzīgi. Līdzīgi, ja ir, viņam ir informācija, bet nav konkrēti dokumentēts šī riska faktora izvērtējums, analīze, tad attiecīgi arī tas teicināt būtu, ka būtu jāveic tālāk darbības un nepieciešams attiecīgi veikt šī visu faktoru dokumentētu analīzi, lai pamatotu, ka jūs to risku saprotat un esat veikuši darbības. Tāds praktiskāks piemērs, paskatīsimies, pieņemsim, ir potenciāls sankciju risks, eksportētas preces uz Krieviju, pieņemsim. Un jūs saprotat, ņemot vairā Krieviju, jums vajag paskatīties sīkāk, kas tur tālu, pieņemsim, nu, situācija, kad vēl tur iespējams darīt. Un tad jūs izvērtējat sankciju pārbaudes rezultātus, tad būtībā tiešo sakritību ar sarakstiem, ar preču sarakstiem, ar personu, sadarbības partneru, uzņēmumu sarakstiem. Neatrodat atbilstības, jūs to visu piedokumentējat. Piedokumentējat to, ka nav pakļauts sankcijām, ko jūs esat izdarījuši, kas ir jābūt, ko jūs pārbaudījāt. Un attiecīgi, saglabājot arī šo informāciju un dokumentāciju, kas ir iegūta par sadarbības partneriem, kaut kāda juridiska informācija, publiska informācija, izpējuši rezultātus, informācija, kas iegūta no konkrētā sadarbības partnera, kas pamato to, ko jūs esat izvērtējuši par klientu, par viņu darbību, par precēm pakalpojumu tam līdzīgi. Kā vēl riska mazinoši faktori, principā varētu būt, ka gatavo finanšu pārskatus, kas ir revidēti vai ir ilgstoša jau vēsturiska darbība, kas ir pārskatāms, saprotama, mājaslāk un tamlīdzīgi. Un tad jūs varētu secināt, ka šajā gadījumā nav identificēts, tur pieņemsim potenciāli sankciju pārkāpumu, sankciju apiešanas riski. Un tāpat tās ņemot vairāk to, ka šis paaugstinātu sankciju riska faktors identificēts, jūs varētu padomāt par to, ka jums regulāri arī jāpārvērtē šī preču un sadarbības partneru atbilstība un izmaiņas gan sankciju sarakstos. Piemērotajās sankcijās ierobežojumus, gan arī paša sadarbības partneru darbībā un jā, piegādes viņa, piegādes ķēdēs arī. Un jā, un noslēgumā tad kaut kādas sliktās prakses piemērs daži minējuši, ko mēs esam redzējuši diezgan daudz praksē, kas tā tipiski ir. Pieņemsim, tās veiktās darbības nav īsti riskos balstītas, visiem sadarbības partneriem jūs pieprasat visu un to pašu, neatkarīgi no riska vai viņam tur ir kaut kāda geogrāfiskās lietas, viņš vai nē, vai viņš, no kurienes viņam ir kaut kāda izcelsme, nē. Tad jūs prasat vienu to pašu visiem partneriem un paprasot visiem vienu to pašu, jūs īsti nepaprasat varbūt konkrēti par to īsto risku, kas ar to klienta sastaistās. Viņam ir īstenā kaut kāda konkrēta geogrāfija, kaut kāds konkrēts sadarbības partneris, ko vajadzētu prasīt, bet ar šo vispārīgu pieprasījumu jūs to neaptverat, neizceļat un nefokusējat. Un sanāk, ka jūs iegūstat ļoti daudz varbūt tādu it kā noderīgu, bet lielā mērā patiesībā nenoderīgu un nevajadzīgu informāciju, kas mums nepalīdz risku pārvaldīt. Tāpēc, jā, citreiz mazāk ir vairāk un vajag fokusēt darbības to, kur tie riski ir. Un otrs tāds ir noteikti paļaušanās klienta skaidrojumiem, tad skatoties atpakaļ, kā es rādīju, jūs veicu to izvērtējumu, bet jums nav pamatojušās informācijas dokumentācijas. Tas nav gan labi, jo, protams, ka sadarbības partneri ir dažādi, var sasaistīt visu, ko, var mājaslapā sarakstīt visu, ko, ja nav
kā ne, tālāk pārbaudu veikta, nav kaut kāda avota informācija, kas apstiprina īpaši attiecībās paaugstinātu risku faktoriem, tad tas arī, varētu teikt, nav pietiekami veikts darbības, lai to risku izprastu un pārbaudītu. Tālāk ir līdzīgi paļaušanās uz parak lielu paļaušanās uz neapstiprinātu informāciju, kā minēja, ko neoficiāli avota, fórumu, mājaslapas, klienta stāstītājs, tur klienta draugs stāstītājs, sadarbības partneri stāstītājs un tādas lietas, kas, nu, kuru ticamība ir apšaubāma, ņemot vērā, ka to informāciju mēs nepārbauda. Un tā. Un tad tas noslēdzušais varētu būt arī, kas ir informācija, kas neatbilst klienta biznesa profilam. Es sākumā minēju izprast klienta darbību, izprast sadarbības partneri, ar ko viņš nodarbojas, kādām precēm, kādos tirgos, tamlīdzīgi. Un ja pēkšņi notiek kaut kas cits un pilnīgi neatbilstošiem biznesa profilam, biznesa darbībai, tas noteikti ir kā saka sarknais karoks, tad jāstāst kaut kas jāsprot sīkāk, kāpēc, vai tur nav kaut kādi papildus riski attiecībā, jā, uz to, ka tas klients kaut kādu jaunu darbības veidu sāks veikt, pēkšņi palielinās ļoti lielā mērā apgrozījums, kaut kādi sadarbības partneri pilnīgi jauni parādās piegādes ķēdes, tas noteikti ir kaut kas tāds, kas, kam jāpievērš uzmanība un nevajadzētu vienkārši pieņemt vispārīgi, ka tas ir ok, ja jūsu iegūtā informācija, jūsu līdzinājā sadarbība liecina par to, ka klients īstenībā darbojas citādāk, klients darbojas citās vietās, citas darbības veids, preces, pakalpojumi, geogrāfijas un tam līdzīgi. Un tā, tas tādā kopsilkumā lielā mērā būtu no manas puses viss. Centos iezīmēt, jā, tos būtiskākos faktors, iepriekš varbūt, ja iedeva to vispārīgo, kā varbūt skatīties to kopējo kontrolas sistēmu vai pārvaldītos viskas vispārīgi, tad šis ir tieši sasaistēt tieši sadarbības partneriem, kā skatīties, kas varētu būt tie jautājumi, uz kuriem fokusēties un tam līdzīgi. Tā kā jā, liels paldies, un ja kādi jautājumi, tad droši. Skatītājiem noteikti būs noderīgi padomi. Ir arī daži jautājumi. Viens no tiem ir, kā jārīkojas, ja prece tālāk pārdošanai nopirkta no sankcionētu uzņēmumu pirms sankciju piemērošanas. Kā veikt norēķins preces pārdošanu vai atgriešanu? Varbūt ir kāda noderīga padoma no prakses. Nebija piemērotas sankcijas, tad jau īsti tas neatiektos vairs, ja tur kaut kādā ziņā pārklājas tie periodi, kurā brīdī tur kaut kas ir slēgts līgums, kurā brīdī piegādāts un ir pa vidu, un tad tur ļoti sīk un detalizēti jāstāst, ka kurā brīdī tieši kas ir noticis, lai saprastu, ko var darīt. Bet es tādu vispārīgi atrodu, laikam negribētu dot, tad būtu jāspēc sīkāk konkrētā situācija. Jā, paldies. Tātad noteikti vērtējam konkrēto situāciju, skatāmies, vai tas ir pieļaujams. Nu, papildus vēršu uzmanību, ka, lai veiktu norēķinus par precēm, tur būs jāņem vērā arī nepieciešamās atļaujas norēķinu veikšanai. Vēl viens jautājums, tāds arī varbūt vairāk vērsts uz pieredzes padomiem bez ļoti lielas konkretizācijas. Ja ir ap 500 sadarbības partneriem gan Latvijas uzņēmumu, gan ārvalstu, vai ir kāds padoms, kā efektīvi veikt regulāru šo partneru pārbaudi? Laikam uzsvars ir uz to daudzumu, un vai šajā gadījumā būtu jādomā par kaut ko īpašu? Jā, 500 jau ir tāds diezgan skaits, kad jau var sākt domāt, varbūt kaut kādu nosīt automatizāciju, ir kas izmanto kaut kādu tiešā veidā atvieglo darbus, ko var automatizēt, darīt sasaistīt ar sankciju sarakstiem, kaut kāds pārbaudes iepriekšējā seminārā, pieņemsim, prezentēja pie iespējumu tādu risinājumu no Lūksoft. Es domāju, ka tas noteikti atvieglo uztaisīt tādu sākotnēju pārbaudi, ja jums ir apkopot informāciju par sadarbības partneriem, pārstāvjiem, viņu sadarbības partneriem, īpašniekiem, tad vismaz tas solis atkrīt, jums manā būtu jādara, būtu kaut kādi tie alerti, brīdzinājumi, ka kaut kas mainās, un tas ir tas brīdis, kad jūs pievēršat uzmanību visai tam bāzē, bet citām mērā. Tad ir svarīgi teikt, noteikti konkrēti to darbības ietvaru, jeb kāds jums sauc riska aptīti, kas jums ir pieņemami, kuros, kas ir standarta nosacījuma līgumi,
kas ir standarta lietas un attiecīgi tajās darboties. Un jebkurā brīdī, kad kaut kas iet ārpus tā standarta, tas ir vēlams riskos balstīts un ar domu, lai tie riski nebūtu augsti, tad tas būtu brīdis, kad vajadzētu eskalēt, skatīties individuāli un tam līdzīgi. Tā kā tie būtu tādi galvenie padomi, kā varbūt mēģināt efektivizēt lielākiem sadarbības partneru skaitiem. Liels paldies, Edvard. Tas arī ir šīs dienas noslēdzošais jautājums no skatītāja puses. Vēlos pateikt lielu paldies visiem runātājiem, kā arī klausītājiem par nedalītu uzmanību, kā arī atgādinu noslēgumā, ka semināra ieraksts un prezentācijas būs pieejams gan Finanšu nozares asociācijas, gan partneru mājaslapās. Un kopumā, kā jau semināra gaitā vairāk kārt izskanēja, šī brīža situācija, acīm redzot, sankciju jomā ir kā minimums vidēja termiņa un ilgtermiņa jautājums, ar ko būs jārēķinās, jāseko līdzi, jāpieskata, jāizvēlās savu risku apetīti un jādomā par to, kā īsti pasargāt savu biznesu, savu darbību no dažāda veida riskiem tajā skaitā sankciju jomā. Jebkurā gadījumā stingri nosodot Krievijas spēku iebrukumu Ukrainā, ceram, ka varēsim atgriezties drīzumā pie mierīgākas situācijas un kopumā sankciju jautājums kaut kādā brīdī vairs nebūs aktuāls, jo būs miers, drošība un tiesiskums. Paldies liels jums un uz tikšanos citās reizēs. Paldies!